you just wanna get away. Come hop up in my ride. Two goofies on the run, couple 40s in the backseat. Spirits in my lungs, got my voice a little raspy. Turn me to a yes man. Before we do this, girl, I got a question. If I take you down, would you really hold me down and be your best friend? She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Well, you got me feeling for your body, you might turn me to a yes, man. Oh, yeah. 80 and a 40, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex, man. Oh, yeah. Flyer than your ex, like, oh my god. Ride into your legs like, oh my god. And let's go on a date like, oh my god. When I'm back from LA like, oh my god, yeah. She still think it's odd, yeah. I got all these fans, she's the only one I want, yeah. Impress me with your mind, I might turn you to a mom, yeah. You might get a pension if you work it for me long, yeah. It's gonna be a long, yeah. I don't know how they get like that. Recognize my wrongs and get them fixed like that. Booming through my city with my people all around. Is you coming with me or you staying on the ground? Yeah. Yes or no, how'd it go? Where your man? Do you got one on the low? Oh, you do? I don't know. Born in 1994. You're still a scrub, but I still don't think you notice how to love. But I gotta know that if I take you down, would you really hold me down? I'd be your best friend. She just wanna hit me with a quickie by the pool and I'm like, yes, man. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. The way you got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah, oh yeah. 80 and a 40, I'm a nervous bitch. I'm flyer than your ex man. I'm flyer than your next man. I'm flyer than your. How long you think it was gonna take before we got here? We got here. Now you gotta prove yourself all over again. Come on. Ain't nobody coming, I've been gunning from 100 yards. Trying to hit my mark, missing every time. This would be the start of the picture perfect. Watch it wish you working with no hands. I got plans, stack 100 bands. People in the stands, and they fans singing every song, and they copping merch. This'll work, I emerge while you falling off from perk. While you leaning, I'm even scheming to heat up like steaming demons. I left for 6 years, they fiending. I came back to make a scene and get rich. All the benefits, all the businesses. Smoking mirrors to make it clearer. I'm all up in your shit. I'm like the clown from here, cause down here, everybody flows. I've been back in the baddest, and everybody knows. Body blows to bring the head down. I'm ahead now. Second bread and cut the overhead. I'm more prepared now. Feel like Freddy to your favorite rapper. Yeah, they scared now. Kill them all inside my dreams, except they really dead now. Head down. Yeah, that was cool and all. I need you to go harder than that, come on. Ain't nobody coming to find me. There ain't no contract to sign me. I put that boot behind me and wrote this song to remind me. It's only us, phony plus, so we only trust. If you down here in the trenches with us while we coming up. This is crime mode, preteen hard, chafing in your jeans. Playing just the tip until you slip. Now we on the scene. They can't say my name like any man in the mirror. I pop up with a hook, you get gutted, you got a fears. But focus now is the clearest. This is now is the nearest that it's ever been. It's music medicine and I'm a healer. Actually, I'm a dealer. You can get a QP, your QT. In my D, I'm trying to get some QT. I'm Bruce Lee, move like water. Out of your league, you know it. Cut from a different cloth, you can't stitch it or sew it, mother. See, the thing is, they want to put you in a box. They want to tell you who you can be, how you can be, when you need to do it and why. But the truth is, you decide who you're going to be. Stop waiting for somebody to come fix it for you. I'ma tell you right now, listen. Ain't nobody coming to do it, it's mostly me and I knew it. I had to better myself, I put the house on my music. Went into debt for this shit, sometimes regret what I did. But as a man, I'ma make it, only regret if I quit. Only regret if I stop, and I can never be bought. So I ain't checking for labels, lest I'm controlling the pot. I mean, I own all my masters and plus my publishing too. Before I sign them the way, I cut back the 40 and shoot. Like poof, now here's the proof, I'm Superman in the booth. The Mike Tyson, the mics, you cannot handle the truth. Unruly and uncouth, and cold as a front tooth. With an ice cream in your face, stay in your place, don't get moved. Like I'm Luda, I do you bad in a second. You can't compare with my methods, my mind's a magnetic weapon. So keep relaxing, I'm coming back with an axe and a sword at your front door, declaring that we at war. We at war, and that's exactly how it's gonna be. Don't ever let them underestimate you. Don't ever let them doubt you to the point that you start believing what they say. Don't ever tell yourself that it's actually only you, cause really, it's you and everybody.
else that ever believes in you at one time. And you gotta channel all of those people, all of those people into everything you do, so you can be the face of it, so they can be proud of what you're doing. Cause they gotta believe in it. And so do you. Psychosis. Mostly me too. I've been with my brothers in the deep end. We've been outside fighting that defense. Why they coming for us for no reason? Yeah, it don't make sense, I can't believe it. I just wanna be free when my dog's outside. We just wanna live our lives and fly. I told all my peers we just gotta ride. Keep it real and love one another. Bilam brīvi stāvoties, plus 6 Ventspilē. Nekļūtot no piespēlu pie ieraušanās, bet šeit Bils demonstrē savu individuālu meistarību un tur iet bumbu grozā no augšas. Valmiera vēlreiz ātri uzrukumā, plus 15. Plus 2, bet nav nervi patraucē realizēt šo metienu, bet Dūzīts ir precīzs un ko mēs šobrīd redzam. Esiet sveicināti otrajā e-basketbola līgas sezonā. Mani sauc Haralds Kārlis, es esmu bijušais profesionālais basketbolists un šodien ar mani. Artis Ozols, kas gan nav bijis profesionāls basketbola spēlētājs, bet man ir pieredze e-basketbola komentēšanā. Jā, nu varbūt tu vari nedaudz aprakstīt, pastāstīt, kas mums šajā mēnesī gaida. Jā, tad šajās piecās nedēļās no 23. marta līdz 22. aprīlī mēs skatīsimies LMT Latvijas e-basketbola līgu.
kurā sacentīsies 10 pašmāju komandas no Latvijas, Igaunijas līgas un no Latvijas Nacionālās basketbola līgas. Kā arī, kā jau vārds liecina, viens no šiem atbalstītājiem, un galvenais atbalstītājs ir LMT, kas ir viens no vadošajiem pašmāju uzņēmumiem tehnoloģijā. Nu, un kas atbalsta, protams, ir sportu, tā izaugsmi un tā attīstība. It īpaši e-basketbola. E-sporta, jā. Tieši tā. Nu ko, šis ir otrais gads. Pirmajā gadā bija sešas e-komandas, teiksim tā, un šajā gadā ir bijis leciens, izaugsme, 10 komandas cīnās šajā sezonā. Jā, pat tiešām izaugsme ir bijusi liela, un lai paskaidrot, kā viņi sacentīsies, visi spēlēs Pro AM režīmā, kas nozīmē katrs vadīs savu individuālo spēlētāju no mājām. Tad aiz tiem virtuālajiem cilvēkiem, aiz tiem avatāriem sēž īsti cilvēki, kuri sacenšas komandas spēlē, kas ir arī kaut kā līdzīgi kopā ar basketbolu. Nu, tieši tā, tur ir ļoti daudz nianses, kas ir līdzīgas basketbolam. Basketbolā arī komandai ir jākomunicē savā starpā, ir jātrenējās, ir jājūt un jādzird savus komandas biedrus no pusvārda. Bet to jau mēs redzēsim uz laukumu, kā komandām tas sanāks. Varbūt nedaudz arī par balvām, par ko tad mēs spēlējam. Jā, protams, kā jau kurā sportā un šeit e-sportā komandas pa kaut ko cīnās. Un šeit pirmā vieta iegūs 300 eiro dāvanu kartu no balzī.lv, kā arī katrs komandas dalībnieks saņems Polar A370 vietpulksteni. Un, nu, kā jau mēs zinām, tas ir svarīgi arī sportistiem lietot šos vietpulksteņus, jo nu, tas palīdz gan treniņiem, gan vienkārši veselībai. Bet otrajā vietā būs 200 eiro dāvanu karta no balzī.lv. Jā, nedaudz par, vēl paturpinot par balvām, galvenā balva būs katram spēlētājam, kurš teoretiski ļoti labi sev parādīs šajā turnīrā, viņš tiks uzaicināts uz izlases treniņu nometni un varēs tikt lielajā Latvijas izlases sastāvā. Latvijas izlases sastāvā. Jā, un kurš gan negribētu spēlēt Latvijas izlasē, varbūt basketbolā, es personīgi nebūtu visveiksmīgākais, šis nav mans īstsāvens, bet tev gan jau kā bijušajam basketbolistam, tu noteikti arī gribētu būt e-basketbola izlases spēlētājs. Tikai, nu, bet tu jau biji īstajā basketbola. Es biju īstajā basketbola izlasē, bet nu noteikti, ja tev ir iespēja parādīties e-basketbola izlasē, kāpēc lai tu to nedarītu? Jā, un šis ir vienkārši lielisks veids, kā to var pierādīt, gan ar vienkārši mačiem ar savu komandu un vienkārši lēnām, kaut tā, ja tas mačs kā nav izdevies tik labi, kā jūs gribētu, varbūt tomēr tas ir zaudējums, bet galvenais jau tas personīgais sniegums, ko jūs esat veicis šeit. Jā, tieši tā, tagad varbūt pieslēdzamies nedaudz grupām, kādas mums ir grupas. Liels paldies Armandam Jaunzemam par to, kad izlozēju viņas un pastamies, kas mums šeit ir. Jā, tad sadalīts A grupā un B grupā un uzreiz paskaidrojot to, ka VF Rīga un BK Ventspils tā kā bija iepriekšējie top 2 un BK Ventspils čempioni. Viņas tika attiecīgi izlozētas pirmās, un tad nu, VF Rīga iekart A grupā, BK Ventspils B grupā, un viņas tad attiecīgi katra tika izlozēta pirmās. Bet pēc tam A grupā, kas mums ietē VF Rīga, ir basketbola klubs Liepāja, Valmiera Glass Via, un tev ir kaut kāda attiecības ar Valmieru. Jā, tieši tā, es pats arī spēlēju divus gadus Valmierā, tā kā ļoti labas atmiņas no turienes, bet šoreiz ir cits stāsts un šis ir e-sports. Un turpinot, tāpat A grupa ir Olimpiskais centrs Limbeži, kā arī Kandava un Anzāģi. Jā, nu, uzreiz varam nedaudz parunāt par šo grupu. Nu, zinam to, ka visas komandas tiešām ir ļoti spēcīgas un varbūt viena komanda varbūt uz papīra nav tik spēcīga, bet ir viena spēle komandu starpā, kur var notikt jebkas un jebkura komanda var uzvarēt. Jā, bet ejot pie B grupas, mums ir basketbola klubs Ventspils, basketbola klubs Ogre, Latvijas universitāte, basketbola skola Tukums un Rīgas tehniskā universitāte. Jā, nu basketbola klubs Ventspils, iepriekšējā gada čempioni, es domāju, ka šajā gadā viņiem arī noteikti mērķis ir uz muguras, lai citas komandas mēģinātu uzvarēt viņus, bet jā, pārējās četras komandas ar diezgan vienlīdzīgu spēku sadalījumu, teiksim tā, tā kā arī būs ļoti interesanti un jebkurā gadījumā šīs četras komandas arī varētu iekosties lielai
galvenajam cepumiņam, kas ir basketbola klubs Ventspils. Nu jā, un ja mēs uzskatām, ka basketbola klubs Ventspils ir kā favorīti, tomēr jāpiemina, ka ne jau vienmēr favorīti ir tie, kas uzvar šos turnīrus, jeb šos mačus, un kāds savas mēs pastarīts var paņemt to uzvaru nost, un tieši tāpēc ir interesanti, kāda mums ir šī izspēles sistēma. Katrā grupā, katra komanda spēlēs pret otru komandu, pret citām komandām vienu reizi. Tā kā, nu, nav vairāka varianti vienreiz izspēlē viss, nu, tev ir jāceņš pa nākamo, bet pēc tam top 3 komandas tiek uz play-offiem. Tās, kas paliek aiz strīpes, nu paliek aiz. Šeit arī mēs redzam, kā tas izskatīsies, kad tiek, un kāpēc ir svarīgi tikt no grupas ārā pirmajā vietā, jo mēs uzreiz tiekam uz pusfināliem. Bet, ja jūs paliekat grupā otrajā vai trešajā vietā, jums vēl jācīnās ceturtdaļfinālos, lai tikai tiktu uz to iespēju spēlēt pusfinālos. Jā, nu, un arī runājot to, kad šajā izslēgšanas kārtā būs jāspēlē līdz divām uzvarām. Ja? Tad teoretiski, ja grupu turnīrā ir ar katru komandu jāspēlē vienu reizi, tad play-offos izslēgšanas spēlēs ir jāspēlē līdz divām uzvarām. Un teoretiski pastarīšiem šajā grupu izslēgšanas spēles turnīrā ir jau daudz sarežģītāk. Viņiem ir jāuzvar divas reizes, lai tiktu uz nākošo kārtu. Bet, protams, ka viņi ies iekšā šajos mačos ir kaut kāda iepriekšēja pieredze, ņemot vērā to, ka gan katru tu būs uzspēlējis, bet, nu, varbūt nesanāks pēc tam tik labi to arī izstrādāt. Bet laiks ir skatīties tad uz spēļu grafiku. 23. martā, kā mēs skatāmies, šodien būs pirmais mačs Kandava Anzāģi pret Valmiera Glass Via. Turpinot, pēc tam būs Olimpiskais centrs Limbaži pret basketbola klubu Liepāja. Un pēc tam tāds zinību mačs Rīgas Tehniskā universitāte pret Latvijas universitāti. Jā, un ceturtdien, 25. marts, pirmā spēle basketbola klubs Ogra pret Rīgas Tehnisko universitāti. Otrā spēle VF Rīga, iepriekšējā gada finālista, pret basketbola klubs Liepāja. Un trešā spēle ceturtdien Valmiera Glass Via un Olimpiskais centrs Limbaži. Ja, šeit netika parādīts visas komandas, ir vēl divas, kas nespēlēs šajā nedēļā, kas ir Tukums. Viņas taupās. Viņas taupās un trenējās noteikti. Jā, bet mēs viņas noteikti redzēsim nākamajās nedēļas mačos. Protams, Tukums un Ventspils, tieši tā. Jā. Bet ejot iekšā par šodienas pirmajiem mačiem, nu tūlīt jau pat sāksies Kandava Anzāģi pret Valmiera. Nu, kā tev liekas? Viena ir spēlējuši, viena komanda bija iepriekšējā līgā un viena nē. Respektīvi, Valmiera Glass Via iepriekšējā gadā piedalījās, tātad viņiem ir kaut kāda pieredze, un Kandava Anzāģe ir šis viņiem ir pirmais turnīrs. Nu, kā jau vienmēr pirmais turnīrs, arī es domāju, ka Valmiera Glass Via komandai būs nervi, būs kļūdas, noteikti, ka būs kļūdas, un kamēr komandas ieskriesies, bet viņam tas ir jādura ļoti, ļoti ātri, lai nepalaistu garām spēles pavadienu. Un aiziet, es domāju, ka mēs tagad iepazīstamies ar spēles dalībniekiem. Jā, Kandava Anzāģē mums ir Jegors, Filantrops, Janičeks, Zirgs un Mārcis. Un nu, šeit ir tas, ka Zirgs jāizceļ. Nu, viņš tomēr ir šis kapteins un jau spēlējis iepriekšējā līgā Ventspils komandā, kā arī Latvijas izlases sastāvā. Tieši tā, Valmiera Glass Via, Vino Time, V-Coach, Godly, 2K, Valters M un Valters L. Nu, redzam, jaunāka komanda nekā Kandava Anzāģe. Tā kā nu, ar nepacietību gaidīsim tulītās pat šo spēles sākumu, bet pirms tam vēl varu pieminēt to, ka Valmiera Glass Via visi ir basketbolisti. Tā kā iespējams pēc spēles, ja būs intervija, tad varēsim uzdot kādam no, ja viņi uzvarēs, protams, varēsim uzdot jautājumu, vai tas palīdz viņiem e-sportā. Viņi ir basketbolisti. Nu, basketbolisti vai īstie dzīvē vai e-vidē. Nu, protams, tas ir svarīgs faktors, bet arī par vecumu jāstās kāds psiholoģiskais, ņemot vērā to, ka Kandava ir ar vecāku skaitu, bet atkal skaistums e-sportā, ka tu tomēr vari būt jebkurā vecumā, jebkuros gados, un nav problēma. Spēlēsi tikpat labi, tu būsi tikpat ātrs un izturīgs, kā arī tavs pretinieks, kurš varbūt ir daudz jaunāks. Tieši tā, un arī nedaudz uzmetot aci uz Kandava Anzāģe komandu, tur ir vairāki spēlētāji, īstenībā gandrīz visi spēlētāji ir piedalījušies profesionālos, teiksim tā, turnīros, un ar labu pieredzi viens Zirgs spēlētājs ar e-sporta Latvijas izlases pieredzi, un būs ļoti interesanti. Es domāju, ka mēs ejam uz spēli un skatāmies
Skatāmies, ko tad viņa mums piedāvās. Jā, tā tad Kandava šajos Kandava Anzāģi dzeltenajās formās, dzeltenas zaļajās. Man ļoti patīk Kandavas krāsas. Kandavas krāsas. Tāds ļoti spilgts piemērs un tieši pretstats liels ir Valmieras krāsas, kas ir nu, melns un mazliet brūnais piešauts šur es tur. Es pat teiktu zelta. Tāds bronzīgs vairāk. Cerams, ka neiegūs trešo vietu tikai krāsu dēļ. Nu, tieši tā, tieši tā. Ja, nu, ja varbūt kāds savādāks ekrāna spilgtums ir, tad izskatās pēc zelta, tad varbūt tieši iegūs. Nu, ko, spēle ir sākusies, un Valmiera glas vijā ar pirmo uzbrukumu. Redzam, mums ir uzreiz centra auts, nu, ļoti labi, uzreiz Kanda Vanzāģe pieslēdzās ar aizsardzību un uzspieda pirmo kļūdu. Jā, skatīsimies, vai aizsardzība tomēr būs noteicošais faktors, kā arī citos turnīros tas ir bijis. Bet Jegors cenšas iziet cauri, iedot piespēli uz tālo 3, bet pārtvēriens un izstāsts, ka bumbu neizsaglāb. Zirgs paspēja noķert tādā lecienā iekšā. Nu, būs maz pārtraukums. Minūtes pārtraukums, tieši tā. Un, Kanda Vanzāģi var turpināt ar uzbrukumu, ja Jegors. Jegors uzbrukumā, nu saspēles vadītājs, ļoti laba saspēle un zirgs ar windmill danku. Nu mēs šo sadarbību tiešām redzēsim ļoti daudz reizes, jo šie divi spēlētāji ir tie, kas veido uzbrukumu Kandavas komandai. Bet Valmier arī neatkāpjas un ieliek smuku trīspunktnieku. Pirmspār neviens viņu neizcedz, un nu, šis ir jāstās jau. Jāmeklē tad spēlētājs, kurš to iemet un jāsadz kārtīgi, bet šeit būs sots. Jā, nu iepriekšējais uzbrukums bija Roberts Āmanis, precīzi tālmetiens, bet Kanda Vanzāģi uzreiz arī atbild ar precīzu tālmetienu. Nu, abas komandas pagaidām no tālās distances šauj ļoti labi. Redzējām arī pirmo zaļo, teiksim tā, relīsu, bumbas atlaidiens un vēl viens precīzs metiens no tālās distances. Tā kā abas komandas ir uzdevumu augstumos no tālās distances. Jā, un 6-5 pašlaik ir rezultāts. Un jāsāk sekt tas cilvēks, kas trāpa tos trīnieks. Bet Jegors tikmēr pie bumbas varbūt arī mēģinās izveidot situāciju pats, centās izskriet cauri, bet paspēja pieskriet priekšā, lai nobluķētu tātad šo izgājienu. Bet tas būs aizmugurs gandrīz and one, bet līdz galam neizgāja. Pirmie brīvie metieni. Jā, pirmie soda metieni mums ir... Mums ir Jegors uz sodmetienu līnijas. Pirmais soda metiens ir precīzs. Nu, viņš ir ļoti labs bumbas kontrolētājs Jegors. Un, kā jau iepriekš minēja, daudz redzēsim pick and roll sadarbības ar zirgu. Bet Valmieri turpina arī savu uzbrukumu. Jāizdomā viņiem savādāk stratēģija, kā ne tikai iedot no time šo bumbu, lai viņš iemet trīsmunktnieku, lai gan viņš atkal ir tādā mazliet brīvā pozīcijā. Es teiktu to, ka viņu nesadz tik cieši, kā varbūt vajadzētu, ņemot vairā pēc tiem diviem, bet nu jau gandrīz trim veiktajiem precīzajiem tālmetieniem. Bet bumba paliek Valmieras pusē, bet būs pasaikts minūtes pārtraukums. Minūtes pārtraukums tieši tā. Nu, Valters Mazburs izcīnīja šo atlēkušo bumbu. Un vēl viens uzbrukums Valmieras komandai. Vino Time atkal ar bumbu. Redzam, ka viņš arī ļoti daudz darbojās ar bumbu. Neprecīzs stālmetiens. Jā, pašlaik tikai puse ir bijusi veiksmīga. Varbūt arī jāsāk mazliet mainīt stratēģiju. Gan īsti puse no pirmās sardaļas ir beigusies, bet rezultāts 6-7. Jegors pie bumbas. Jegors pats arī driblējās, 7 sekundes palikušas uzbrukumā. Jegors, tālāk Zariņš, tālmetiens. Zariņš netrāp, bet zirgs pirmais pie atliekušās bumbas, tomēr bumba tiek izsista. Jā, ir uzmanīgi jāstāst, vai nepazaudē bumbu šeit puslaukuma centrā, jo nu, var izveidoties ātri pretuzbrukumu, bet šeit tas tiek apturēts ar sodu. Nu, iespējams, ka šī bija taktiska piezīme, jo redzēju, kad viens no spēlētājiem jau dodas uz grozu, tur būtu viegli piespēle un slam dunk. We no time saspēles vadītājs Valmieras komandai. Vēl viens precīzs stālmetiens. Nu, redzējām, kad ja ir tādas zaļas lāsītas zem spēlētāji, tas nozīmē, ka metiens lidos grozā 100%. Bet tagad bija atļauts vienkārši Jegoram uzmest arī vēl vienu trīnieku. Un to viņš arī, protams, sekmīgi veic.
Nu, viņš arī tika priekšā savējam aizsargam un aizsargs, kad ir no aizmuguras, tur jau vairs neko nevar izdarīt. Tas ir tikpat kā neviens nav ne tūmā, un tas ir brīvs metiens šajā 2K, NBA 2K 21 spēlē. Es vēl atceros, tikai īstajā dzīvē bija tā, ka no aizmuguras varēja mēģināt īstis dunku ārā, bet šeit vēl viens neprecīzs metiens no Valmieras puses. Valters gan savāca atlākušo bumbu, un šeit būs vēl viens minūtes pārtraukums. Jau trešais no Valmieras puses pirmajā ceturdaļā. Nu, viņi arī bija redzēja, ka neviens piespēle īsti nevar saņemt, un tāpēc tajās situācijās, lai nebūtu 5 sekundes pārkāpums, tiek svilpt šie minūtes pārtraukumi. Nu, neprecīzs metiens atkal no Valmieras Glasvijā komandas. Un vēl viena personīgā piezīme. Arī visticamāk tāds taktiska piezīme, lai nevarētu uzsākt šo uzbrukumu sekmīgi. Bet atkal Jegors pie bumbas iedod Zirgiem. Viņam ir iespēja izlausties cauri pašam. Nē, iedod piespēli Janičekam uz stūri, kas tagad apakaļ pie Jegora. Mazliet jānomierina spēle šajā brīdī. Līdz ko viņš reizi skrien iekšā, bet viegls pustālais metiens viņam un tie būs divi punkti. Nu, redzam, Jegors ļoti labi atroda vietas laukumā, kur uzbrukt un īstajos brīžos, teiksim tā, met pa grozu un dara to ļoti precīzi. Rezultāts ir 9-12, mazliet sarežģīti redzēt uz tablo tur, bet tas ir trīs sekmīgi tālmetieni un šeit būs viens pustālais, kas uzveidot 11-12. Nu ko, komandas kapteins Godly 2K arī ir atzīmējies ar precīzu pustālu metienu. Arī Godly 2K ir spēlētājs, kurš spēlē Latvijas-Igaunijas basketbola līgā. Viņam vārds ir Ralfs Šķesters. Ir divi tādi spēlētāji no Valmierglās komandas, par otro nedaudz vēlāk. Bet turpina mēģināt atrast bumbu grozā. Vēl viens pustālais metans no Jegors. Un šis, manuprāt, ir tas viens no svarīgākajiem aspektiem. Ja tu nevar atrast to trīnieku, nu met to 100% pustālo. Nu, nav 100%, bet pustālajā ir iespējamība lielākajā. Godly 2K vēlreiz uzbruk, nu šoreiz gan angliski ir tāds teiciens oxygen ball, kad neskar stīpu, tad šis arī bija pirmais oxygen balls. Nu ko, 13,3 sekundes mums ir atlikušas pirmajā ceturdaļā. Kanda Vanzāģi ar bumbu, Jegors ar bumbu. 4 sekundes atlikuši, vai sanāks uzvarēt metienu, bet ļoti skaists! Alejups! Nu atkal šī saspēle starp saspēles vadītāju un tad šo spēcīgo centra. Spēlētāji. Tieši tā, ļoti laba epizode pašās ceturdaļas beigās un alley-oop, dunks un divi punkti. Pašlaik Jegors gan ir pierādījis sev ne kā, teiksim, trīs punktu metēji, bet kā divu punktu metēji pustālajos precīzāks, bet šoreiz nav labi un Valmier iegūst bumbu. We no time ar bumbu, saspēles vadītājs. Valmieras komandai vēl viens precīzs tālmetiens. Nu, redzam, ka spēlētājs ļoti labi jūtās un arī komandas biedri uzticās viņam ar šiem tālajiem metieniem. Nu, ļoti labi piespēja uz laukumu stūri. Stūri no Kandavas Anzaģas komandas, bet, diemžēl, metiens nelido grozā. Minūtājiem atkal pie bumbas mēģina atrast iespēju iemest vēl vienu tālmetienu, bet teikt izstāsts, ka tā aizsardzība mazliet vairāk sāk pievērst uzmanību, bet Godly 2K pārņem vadību un arī iemet 3 punktu metienu, kas tagad jau veido viņiem pirmo reizi izvirzās vadībā. Jā, tas bija. jā, ļoti precīzi. No atkal Valmieras komandai saspēles vadītājs ar rezultatīvu piespēli. Ļoti laba piespēles laukuma stūra. Un Janičeks no stūra ir precīzs. Jānis Cīcis ir precīzs šajā uzbrukumā. Valters ar bumbu, apmēram 3-on-1, jeb 3-1. Tādā situācijā bija palicis viņš, bet no time mēģina iemest. Un īstenībā arī iemet. Es teiktu, tas bija tāds jau pagrūts, kuru trāpīt. Nu, jā, nu nebija vieglas noteikti. Un redzam, ka Jegoram arī ir takeovers. Tas nozīmē, ka viņš ir, teiksim tā, spēcīgāks par 10 punktiem, spēcīgāks nekā pārējie spēlētāji, nekā viņš bija pirms tam, nevis pārējie spēlētāji. Un pustālais metiens lido grozā. Nu, labi, strādā aizsardzībā Kanda Vanzāģi un pirmā piezīme šajā ceturdaļā.
Notājumi pie bumbas. Jāatrod. Varam redzēt to, ka tagad mazliet aizsardzība ir izmainījusies no Kandavas Anzaiģis puses. Patiešām sāk vairāk spēlēt tieši uz notājumu spēlētāju. Vai nu aizsargs pats ir mazliet atdzīvojies vairāk, bet tik un tā notājumi atroda vietu, kur uzmest, bet šoreiz nav labi. Jegors atkal pie bumbas ar savu aktivizēto takeover funkciju. Viņam paši, viņš pats izstāsta, ka viņš mēģināja atrast vietu, kur iemest. Un tā arī izdara vēl viens trīs punktu metiens ir veiksmīgs no viņa puses. No abi saspēles vadītāji abām komandām tiešām ļoti labi izpilda šos tālmetienus, bet izskatās, ka personīgā piezīme Valmier Glasvijā komandai. Bija ārā jā, no laukuma izkāpa. Izkāpa ārā no laukuma, jā. Labi. Jā, netīšām Valmier spēlētāji. Tā arī notiek e-basketbolā, bet Mārcis no Sāna un, protams, ka būs trāpīts, jo nu, šādus nevar atstāt brīvus. Jā, nu šajā līmenī visi šie metieni, kas ir, teiksim, tā atstāti brīvi, šie spēlētāji, viņi jau ir pietiekoši daudz satrenējušies, ka viņi var iemest šos metienus. Kad tev ir atstrādāts metiens un zini īstajā brīdī, kad tu atlaist to pogu, nu tas vairs nav tik sarežģīti, tāpat kā īstajā, bet tagad no time pie bumbas mēģinās vēl vienu tālmetienu, bet šoreiz atkal nav veiksmīgi. Viņiem ir jāsāk izdomāt kaut kāda mazliet cita stratēģija. Manuprāt, Jegors atkal gan metu un viņš tieši trāpa. Nu tāda pašlaik vienos vārtus pa 10 punktiem vadībā ir Kandava Anzaiģis. Jā, nu Jegors un V-No-Time pagaidām ir tāds lielais duels uz laukuma. V-No-Time ar bumbu. Nu, mēs redzēsim arī no pārējām komandām noteikti, kad saspēles vadītāji ļoti daudz būs ar šo bumbu un mēģinās arī protams, izveidot situācijas priekš saviem komandas biedriem. Nu, pēdējā sekunda uzbrukumā paspēja izmest. Metiens nav precīzs. Kandava var skriet ātrijā uzbrukumā. Un Mārcis ar ļoti labu caurgājienu apspēlēja savu pretspēlētāju un slam dunk. Skaisti izspēle, skaisti izspēle tiešām. Un es tikai vairāk tādus, kad redzēju dunki. Mans favorīts ir šajā reizē, bet no time atkal pie bumbas iedod V-coach un apakaļ atgriež bumbu. Es gribu redzēt kādu trīspunktnieku līnijas alley-oop iedot uz Valters. Viņš pašlaik stāv un gaida, kad tiks iedot piespēle, bet šeit būs sots metienā. Te būs sots metienā, Valmier Glasvijā. Vijā spēlētājs uz sodmetienu līnijas, Godly 2K. Tas ir Šķesters, Ralfs Šķesters. Viens no spēlētājiem, kas spēlē Latvijas-Igaunijas basketbola līgā. Valmier Glasvijā sastāvā. Nu ko, 45 sekundes otrajā ceturdaļā. Redzam, ka saspēles vadītāji vēl aizvien tur pat tiešām tu bumu līdz iedod Mārcis Stūrī. Un nu, tie būs vēl vien viegli 3 punkti. Kandava Anzaiģi komandai. Nu, 30 sekundes. V-No-Time ar bumbu. Pārējie spēlētāji pacietīgi gaida. Skatās noteikti, ka viņiem ir kāda sadarbība šajā situācijā. Un ļoti skaista epizode. Nu, aizgulējās Kandavas Anzaiģis komandas spēlētājs. Un no stūra tika ierauts uz groza apakšu. Un ļoti skaista alijupa piespēle. Valteram Liepiņam personīgā piezīme. Kandava Anzaiģi var turpināt ar pēdējo uzbrukumu. Iespējams, ka pēdējais uzbrukums šajā ceturdaļā, šajā puslaikā. Tas arī visticamāk tiek darīts, kur mazliet novilcina laiku, līdz paspētu uzmest vienu vai nu tālo, vai nu Zariņš mēģina tālo metienu, bet netrāpīs. Un tas arī būs puslaiks. Tieši tā! Nu ko, pagaidām puslaiks mums ir 35 pret 24. Redzam Jegora statistika, 20 punkti, 70% realizēts 3 punktu metiens, 6 satrunojas rezultatīvas piespēles, 6 atlākušās bumbas. Nu, Jegors būs noteikti, ja viņš šādi turpinās, viņš būs spēles MVP, ja Kandava Anzaiģi spēs izcīnīt pirmo uzvaru šodien. Vienozumīgi. Un tam mums arī jāsako, jādomā līdz, kas tad būs šis MVP, bet Janičeks ielec iekšā ar skaistu danku. Šim arī ir interesanti sākot līdz aizliegt savu komentāru, jādomā, kurš tad būs MVP. Nu, pašlaik ir tāds viens konkrēts. Jā. Pagaidām tieši tā ir viens konkrēts, jo arī komanda ir vadībā, bet V-No-Time arī precīzi stālmetiens. Nu, viņam arī visas iespējas ir
ir dabūt savu komandu atpakaļ spēlē, izcīnīt uzvaru, un tad jau arī, protams, varēsim arī par viņu runāt kā spēles MVP. Nu redzam, cik ļoti Valmiera Glasvija komanda uzmana Jegoru pilnīgi atkāpjas no pārējiem spēlētājiem un iet viņam virsū. Jā, šoreiz bija veiksmīga pārtvarta piespēle. Valters gan izsauca pārtraukumu, jo pārāk ilgi stāvēja, negrib saņemt to 3 sekundžu sodu. Jā, nu šie timeouti tiek ņemti, lai mazinātu kļūdas iespēju. Nu jā, ja sāksies viņi dabūs bumbu, tas atkal ir pretsbrukums un šādas kļūdas nedrīkst pieļaut, kamēr tev mazāk punkti. Viņi tagad ir 29 gan Valmierē. Tikai 8 punktu, tikai 8 punktu pārsvars ir Kandavai un Anzāģei, bet tas tik un tā ir pārsvars, bet Jēgers atkal pie bumbas, vēl viens pustālais un vēl viens trāpījums. Nu, viņš tikai pašlaik mēt iekšā. Jā, nu Jēgors tiešām ļoti labi ir iesācis šo spēli, ir ļoti liela pārliecība ir Jēgoram. Un tas arī ir jūtams no komandas biedriem, ka viņam ļauj uzbrukt šajos uzbrukumos. Un ko gan citu var padarīt, ja viņi ir bumba, un tad tur arī viss sākās un beidzās. Jā, tā arī ir. Principā šis sastāvs ir tāds arī, kurš savākts ap labiem metējiem sānā, un lai Jēgars dara to grūto darbu, atrod iespējas, kur iedot šīs piespēles vai Janičekam vai Mārcim sānos. Šeit viņš pats gan mēģina no stūra, bet šoreiz neveiksmīgi. We no time ļoti riskanta piespēle uz laukuma stūru. We coach pret viņu personīgā piezīme. Spēle varēs turpināties. 3 minūtes vēl atlikušas trešajā ceturdaļā. We no time ar bumbu. Driblējās viens pret viens, mēģina, kā saka, atbrīvoties no savu pretspēlētāju. We no time ir precīzs no tālās distances. Nu, ja atstāja mazliet brīvu, tad viņiem vajadzētu arī iekrist viennozīmīgi. Bet skatīsimies, vai Kanda Vanzāģi varēs atbildēt šo. Jēgars pie bumbas vai zien mēģina atrast. Tad, protams, šīs izdevības Zirksa nav redzēts, ka viņš būtu piedalījies ar savu centra spēli, kas ir mazliet pārsteidzoši man. Bet šeit būs personīgā piezīme. Jā, nu es piekrītu tev, kad es domāju, kad arī vairāk piespēles tiks dotas. Varbūt viņi taupa zirgu uz nedienām kādām, un tad vairāk viņi izmantos, jo pagaidām viss no rokas iet Jēgoram. Tagad Valmieras komanda uzbrukumā, nu šeit gan būs kļūda ļoti labi. Šajā piespēles līnijā ielec Anzāģis spēlētājs un pārtvērta piespēle. Nu arī Valmiera Glasvija pārķer bumbu un uzreiz paņem minūtes pārtraukumu. Jā, kā mēs redzējām, arī No Times bija aktivizējis savu takeoveru. Tas nozīmē to, ka viņa trīspunktnieki būs vēl precīzāki. Tieši tā. Un dažreiz arī spēlētāji speciāli ņem šos minūtes pārtraukumus, lai pretinieku komandas spēlētāji zaudē šo takeoveru, jo viņi nav mūžīgi. Redzam, arī vienam no spēlētājiem ir teiksim tā, sniegpārsliņa, jā, blākus ļoti labs metiens no We No Time. Tā kā sniegpārsliņa ir tas, kad ir sarežģītāk. Nu, Jēgors arī ir nopelnījis. Jēgors arī ir nopelnījis sniegpārsliņa. Jā, bet nu, viņiem ir jāzaudē. Būtu vienīgais vajag labi, ja tu varētu telefonu horizontāli nolikt, lai nevis vertikāli. Tā lai būtu landscape. Mārcis, Jēgors ar bumbu. Nu, šoreiz gan Anzāģei saglabās uzbrukumu. Jēgors vēl joprojām ar sniegpārsliņu. Laba piespēle Janičekam. Janičeks no stūra un Janičeks ir precīzs. Jānis Cīcis no 3 punktu metienu līnijas. Janičeks. Nu, tieši tā. Pašlaik, kad viņam ir dota šī iespēja, viņš ir bijis precīzs. Tagad arī Valmiera iet pretuzbrukumā Valters ar bumbu. Mazliet jau bija iespējams samazināt tos punktu skaitu, bet vēl aizvien ne. Jēgors tagad atkal pie bumbas ātrā, gribēju teikt, ātrā pretuzbrukumā iet, bet beigās piebremzēja mazliet un tad tāds sots vēl iznāca ārā. Jā, noteikti speciāls īsts sots, lai visi spēlētāji atgriežās aizsardzībā un tagad var Kandavas komanda sākt uzbrukumu no sānu auta, bet šoreiz gan ir jau komandas piezīme norma sakrāta un Kandava Anzāģe, Jēgors stājās uz sodmetienu līnijas. Viens ir precīzs, jāstāsta, kā būs ar otru. Tāpat arī
izvirzot vēl aizvien lielāku vadību. Atkal 9 punkti priekšā ir Kanda Vanzāģi un trešā ceturdaļa jau iet mazliet uz beigām. Nu, tieši tā, 40 sekundes ir atlikušas. Nu, vēl viena kļūda Valmiera Glasvijā komandai. Jēgors Aliju piespēle un šoreiz lejapiņš ir, bet divi punkti ir divi punkti. Jā. Plus 11. Nu, šis jau ir tāds mazs pieteikums ērtai un komfortablai spēlēšanai. No time ir jāizdomā, ko darīt. Ātri pieiet pie pustālā un es sekmē atkal samazinot to skaitu līdz 9, bet nu, es teiktu to, ka es labāk justos, ja būtu pēc iespējas vēl mazāks šis rezultāts starpība beidzot trešo ceturtdaļu. Tieši tā, nu, Valmieras komandai noteikti ir jādara viss, lai Kanda Vanzāģa negūst grozu, iespējams, ka pat ir jāpārtver vēl piespēle vai jāatņem bumba. Jebkurā gadījumā nedrīkst ļaut iemest Kandavas komandai. 4 sekundes, vēl nedaudz laika paliks un 2,5 sekundes ir Valmieras komandai. 48, 37. Nu tālā piespēle, nu tev uzreiz būs jāuzbruk. Godly Cukei netrāpa un tāds ir arī trešās ceturdaļas rezultāts. Nu ko uzreiz? Arī sākam ar 4. ceturdaļu. Jā, pēdējās minūtes, principā pēdējās 5 minūtes viņiem šodien. Varēs tikai ceturtdien. Iespējams, ka būs vēl papildu laiks. Protams, nu, tieši protams. Tā, Vino Time tieši to arī parāda. Mazliet pietuvinās rezultāti jau uz 40. Tikai 8 punktu pārsvars. Lēnām pa šo vienu punktu iet uz augšu. Ja viņi iemet divnieku, bet mēs trīnieku, tad skaidrs, ka lēnām kaut kad jau mēs pietuvosimies. Bet tad galvenais nedrīkst taisīt kļūdas. Šādi sodi var būt OK. Tu esi tomēr tas īstajā basketbolā zini, kā tie sodi iet, bet šeit... Vinmils pāri aizsargām. Nu, šeit gan šeit neviens nav glābējis, ja zirgs ieskrienās un ja zirgs lido, tad visi ir gar zemi. Jā, uz manā ir, kad zirgi pakavs skan. Tieši tā. Bet šeit pārtvēriens no piespēles, jeb arī tās bija atņemt zirgs atkal ar bumbu. Var redzēt to, ka viņi mazliet pietuvājās zirgs, pateica, nē, es noturēšu visu kārtībā. Bet Jēgors apakaļ ir pie bumbas. Dot tālo uz Mārci. Tas būs iekšā, bet manuprāt, tas bija tikai divi punkti. Mazliet pārkāpa līniju, lai viņš... Nu, tieši tā divi punkti ir un rezultāts, ja nemaldos, 46-52. Un Anzāģis komanda, Kanda Vanzāģi noteikti, kad nesteiksies nākošajos uzbrukumos un Valmiera Glasvijā netrāpa. Tas nozīmē, ka Kandava spēlēs tagad ļoti pacietīgi. Spēlēs ļoti pacietīgi un neskries laikam pa priekšu. 40-52 ir rezultāts. Jā, tas nozīmē to, ka Valmierai ir jāuzmanās ir tīpaši, bet šeit skaists bloks no Valters M un tālu piespēle un pretī dunks. Šis ir vienkārši tāds atmaks. Tu neiemeti, es iemetīšu. Un tā notiek bieži vien. Un tad šis ir vairāk jāuzmanās, bet nu ko darīt, ja jūs taisi tik skaistu bloku. Tagad Kanda Vanzāģi atkal iet uzbrukumā un viss, kas viņiem ir jāizdara šīs 3 minūtes, mazliet jānovalk un jādabūna papildus punktu jānodrošina. Bet Valmiera neapstāsies. Valmiera Glasvijā pārķer piespēli. Nu, redzējām. Jēgors bija zem groza. Teorētiski viņam bija opcija mest pa grozu, bet viņš izdomāja tomēr dot ārā piespēli, lai iespējams, ka novilktu laiku. Tikmēr Valters Liepiņš, šis ir otrs spēlētājs, kurš spēlē Latvijas-Igaunijas basketbola līgā un īstenībā ir viens no komandas, teiksim tā, labākajiem metējiem un viens no galvenajiem komandas spēkiem, bet ļoti laba epizode Valmiera Glasvijā komandai. Un nu jau ir tikai 6 punktu starpība, bet līdz ko es to pasaku, to palielina apakaļ uz 9. Valmierai 46, Kandava Anzāģi 55. Jā, nu valmierieši mēģināja atņemt bumbu, iet pa diviem spēlētājiem virsū, bet Kandava Anzāģi ļoti labi izmētāja šīs piespēles un sodīja Valmiera Glasvijā komandu ar precīzu tālmetienu. No tajam atkal ir pie bumbas, bet nu jau viņi sēdz tik labi, ka ir sarežģīti uzveidot šādu panākumu. Bet šis būs neprecīzs alejups, mazliet tomēr varbūt izslīdēja ārā no rokām. Pa zēmu uzmeta, bet jā, Anzāģei bumba un nu, Valmiera Glasvijā ir ļoti sarežģīta situācija. Ir ļoti sarežģīta šajā spēlē. Nu jau atspēlēties tikai 2 minūtes ir palikušas un nu, Kandava Anzāģi netrāpa. Valmieriešiem uzreiz jāuzbrūk būs, Valters Liepiņš netrāpa. Pēdējās 2 minūtes ir sākušās.
Jā, šis patiešām būs presinga laiks no Valmieras glāstvijā. Viņiem ir jāliek viss ārā, jo nu, kurš grib zaudēt šo pirmo spēli un atceramies to, ka otras iespējas spēlēt viņiem nu, ir mazai. Mazai iespēja, ka viņiem būs, bet visticamāk jau, ka nē. Tāpat arī tagad skaisti gan pārtvar, vīd no time bumbu, un šis būs divi punkti. Varbūt atkāpties un mēs no tās trīs punktu līnijas? Visticamāk, ka viņš tieši to arī mēģināja darīt, bet... Nu, nedaudz pa vēlu tika uzspiests šis metiens, un tad sanāca pustālies metiens. Jā, mazliet pārkāpjot pāri, tomēr tie divi punkti ir divi punkti, nevis tie trīs. Bet vēl viens veiksmīgs apzakšana, teikšu tā, ir... Apzakšanas mēģinājums. Nu, mēģinājums bija veiksmīgs, bet tad tika apstādināts ar sodu. Nekas, viņi turpina ar uzbrukumu. 46, 55 plus 9 ir Kanda Vanzāģa komandai. Vino time driblējās, nu... Neviens no komandas, ļoti labs caurgājiens un pustālais metiens. Atvainojamies, jau 50 punkti ir Valmierē. Mazliet sarežģīti saredzēt šo tablo, bet šeit Zariņš no tālā netrāpa, bet bumbas zaglabā Janučeks. Un būs vēl viens pārtraukums. Minūtes pārtraukums. No arī redzējām, kad Anzaģis komanda bija sarežģītā situācijā un... Uzreiz tika ņemts minūtes pārtraukums, zinot to, kad varēs turpināt spēli no sāna auta. Nu, 8 sekundes vēl ir palikušas šajā uzbrukumā, 5. Labi aizsardzībā darbojās Valmiera glāsvijā komanda. Nu, šeit tāls metiens no Jegora puses, un tas nav precīzi. Nu, ļoti interesantas beigas mums 4. ceturdaļā. Valmiera glāsvijā 50, Kandava Anzāģa 55. Nu, ir vēl ļoti liela un reāla iespēja panākt Kandava Anzāģa Valmieras komandai. Un trīspunktnieks nav labs, bet par laimi atlēcošā ir veiksmīga. Valmieras komandai Valmierieši turpina. Win no time. Godly 2K nu ir jāuzbruk. Un, diemžēl šis metiens nelido grozā. Tur uzreiz arī ir personīgā piezīme. Un, visticamāk, ka šie neprecīzie metieni, teorētiski viņi bija ļoti labi metieni, bet netrāpīti. Maksā spēli, nu zirgs uz soda metiena līnijas un zirgs pirmajā metienā ir precīzs. Jā, un tagad otrajā arī esat precīzs palielinot punktu skaitu līdz 7. Tas būs ļoti, ļoti sarežģīti un, manuprāt, gandrīz neiespējami Valmierai atkāpties. Bet vēl 16 sekundes, 15, nu jau paliekot, vīd no time ar bumbu ir jāmeklē trīspunktnieks, jācer, ka sots vēl dabūns, bet tiek dots tikai 2 punktu. Rezultāts. Un 5 punkti palikuši starpā, 8 sekundes. 8 sekundes visticamāk, ne, varbūt uzbruks tomēr Anzaģis komanda. Zirgs, Janičeks uzbruk no tālās distances un mums pirmā spēle ir noslēgusies. Būt tur, kur gribas būt. Sapņi īstajā vietā pārtop īstā piedzīvojumā. Hey! Īstajā vietā un laikā tu būsi savējais. Turklāt tavs sapnis atbalstīs labākie profesionāļi. Lai var turpināt sapņot arī tad, kad pats jau būs profesionāls. Īstā vieta ir Valmiera. Vidzemes augstskola. Nu ko, pirmā spēle ir aizvadīta. Kanda Vanzāģe svin uzvaru Valmiera glāsvijā. Kapitulē, teiksim tā, pirmajā spēlē, bet nekādā gadījumā Valmieras komanda nedrīkst nokārt rokas, un viņiem vēl spēles ir priekšā, kā nekā ir piecas komandas grupā, tā kā cīņa vēl turpināsies. Ko mēs redzējām pirmajā spēlē? Nu, pirmkārt, es gribētu teikt to, ka spēle salīdzinoši noritēja lēni, vienmērīgi, ļoti pārdomāt, es teiktu, neviens negribēja pārāk daudz riskēt. Kas bija tāds, tas, ko es ieraudzījis vairāk. Abas komandas mēna atrast savus spēlētājus, vai nu Jegers, vai nu no time, un nu, vienkārši spēlēt uz viņiem. Kas arī, es teiktu to, ka sākumā no time, tas mazliet aizgāja, bet pēc tam nu, viņš palika mazliet augsts, es teiktu. Nu, viņam nesanāca iemest tos trīspunktniekus. Nu, noteikti, abi saspēles vadītāji spēles sākumā noteikti rādīja ļoti labu sniegumu, daudz precīzi tālmetienu, un redzējām spēles gaitā,
Jēgors bija gan dabūjis takeover, gan arī šo sniegpārsliņu. Jā, tā kā viņam tāds kārtīgs ceļojums bija šajā spēlē. Un jā, labākā komanda, teiksim tā, šajā pirmajā spēlē uzvarēja. Nedaudz par zirgu varbūt vēl varam kaut ko pateikt. Nu, es gribēju mazliet redzēt varbūt vairāk no viņa, bet es saprotu arī, kāpēc viņi varbūt neizliek visu to uzreiz uz kapteinu. Varbūt viņš arī pateica spēlējiem tā vairāk ap jums. Ja nu kas, es pieslēgšos, ja vajadzēs, un viņi daudz mēs arī veiksmīgi tas sanāca, ņemot vairāk to, ka bija pat 11 punktu izrāvums. Un viņiem bija aizgāja veiksmīgi vienīgās brīžos, kad viņš gribēja varbūt mazliet parādīt savus nu, skaistos dankus, tad viņš arī... Tad viņš pieslēdzās tā kārtīgāk, jā. Nu, bet... Prieks redzēja to, ka Kanda vai pirmā uzvara vispār līgās. jā, tieši tā apsveicam Kandos komandu, bet mēs esam sazvanījušies ar Radiju Tīronu, ar Zirgu. Esi sveicināts, apsveicam ar pirmo uzvaru. Varbūt uzreiz nedaudz pastāsti, kāds bija sagatavošanās process uz šo e-sporta turnīru. Smags bija. Īs laiks bija dots. Jā, īs laiks bija dots un spēlētājs bija viegli dabūt? Nu, baigi viegli nebija. Visi jau bija aizņemti. Nu, bet beigās pēc šī mača var pateikt to, ka nu, dabūt ir labi spēlētāji, ja jau pirmā uzvara ir kabatā. Nu, jā, bija daudz strādāts, lai viss būtu labi. Tieši tā, un vēl viens jautājums vismaz no manas puses, vai jūs skautojat savus pretiniekus un vai vairāk pievēršat uzmanību savai spēlē nekā skatāties pretiniekus? Nē, mēs vairāk savai spēlē. Nu, vispār... ja nu nākās satikt arī kādu no pretiniekiem kādā mačā, tad mēs paskatāmies, bet tā mēs vairāk savu spēlu skatāmies. Aha, nu skaidrs. Nu, tā tad koncentrēties uz savējo spēli, ja? Jā, vēl lasot tavu anketu, kuru tu biji rakstījis, ka vācot komandu daži no tad iecerētiem spēlētājiem jau bija aizņemt un jau tā kā uz citām komandām gribēja iet. Kā tad tu viņus pārvilināji uz Kanda? Tas ir liels noslēpums. Katram kapteinim savi noslēpumi. Tieši tā, un nekādā gadījumā nevar viņus izstāstīt pārējai sabiedrībai. Nu ko, Radiju, liels paldies tev par šo interviju, un noteikti gaidīsim ar nepacietību nākošās spēles, tad ejiet un trenējieties laikam, ja? Jā, tu tevi esam reiz. Superīgi, nu prieks dzirdēt. Jā. Liels paldies, visu labi. Jā, paldies jums, viss labi. Nu, savi noslēpumi daži, kuri netiks atklāt, varbūt tikai pēc tam, ja viņi uzvarēs, pieņemsim visu līgu, tad mēs uzzināsim, kā tad. Tad viņš tiešām pateiks, kā viņš ir dabūjis to savu spēlētājs tomēr atpakaļ savā komandā. Nu, skaidrs. Nu, ko mēs pārceļamies tālāk, skatāmies tuvā nākotnē, kas mums ir nākošās komandas un kas mums notiekās, jā? Jā, tad nākamā spēle Olimpiskais centrs Limbaži pret basketbola klubu Liepāja. Nu, šeit arī, teiksim, tādi divas komandas, kuras ir noteikti pierādījuši sevi un kuras pierādīs vēl sevi. Jā, no Olimpiskais centrs Limbaži arī pirmā pieredze viņam pagājušajā gadā arī netika spēlēts Latvijas e-basketbola līgā, tā kā jauniņie, teiksim, tā arī visi spēlētāji spēlē basketbolu īstajā dzīvē. Redzējām, ka Valmier Glass Vija komandai pagaidām izskatījās, ka tas nepalīdzēja. Varbūt pirmajā spēlē tikai. Skatīsimies, kā ies tālāk. Bet jā, Olimpiskais centrs Limbaži visi basketbolisti. Nu, no Liepājas puses ņemot vērā to, ka šī komanda ir piedalījusies arī jau iepriekšējā turnīrā, un gan īsti puses komanda viņiem ir savākta jau no arī iepriekšējās līgas. Tad, manuprāt, es teiktu to, ka viņiem ir varbūt tas šis maza priekšrocība, ka viņi ir spēlējuši ar sevi, ar saviem komandas biedriem, un tāda jau nu, pieredze, tomēr ir pieredze lielāka, un tāda ķīmija jau ir izveidojusies. Nu, protams, ir ļoti svarīgi e-basketbolā, cik ļoti to esi saliedāts ar saviem komandas biedriem, cik daudz treniņu spēles, un varbūt iespējams, ka pat kādu turnīru jūs esat aizvadījuši. Un paskatoties uz,
uz komandas sastāvu ir spēlētāji, kas piedalās Pro Basketball 3 stars komandā, tā kā viņi arī spēlē Eiropas līmeņa turnīros un arī vēl divi spēlētāji ir Zariņš un Dūzīts arī ir spēlējis AIS Eiropas līgā un tā kā būs un skatoties uz Limbašu komandu neviens no šiem spēlētājiem nav spēlējis tāda līmeņa turnīros, tā kā iespējams, ka šī būs tāda laba tāda parauga stunda priekš Olimpiskā centra Limbaži. Tā varētu gadīties mums. Nu, tas ir viens, bet otrs varbūt ir šo šis apslēptais talents, kas ir Limbažiem. Varbūt iznāks ārā, no it kā nekur nespēlējam, nekādos lielos turnīros nepiedalāmies, bet mēs esam vienkārši laba komanda. Un veiksmīgi ir savākta, protams, arī tas, jo tas ir, šis viss ir jāuzstās arī, kāds bija šis savākšanas process, kā jau mēs teicām, mums tikko Zirgs teica, nu, ka bija sarežģīti savā komandu, un varbūt Limbaži viņi patiešām centās atrast kādu, kuram ir bijis šis mazliet pieredzīt no iekšpuses, bet tomēr nedabūja. Bet es gribu teikt to, ka, nu, zini, nevienmēr pieredzi, tikai pieredzi tas, kas ir svarīgs, arī talents. Un arī laime nedaudz precīzējos metienos. Nedaudz paskatamies uz komandu, uz komandām, uz komandas spēlētājiem. Arti, kas mums ir redzams no Olimpiskā centra Limbaži. Jā, tad Olimpiskajā centrā Limbaži mums ir Rozijs, Johnny's 22, Ralfiņš, Kukuts un Rožiks 2-3-1. Pietiekami laba komanda viennozīmīgi. Tad tikai viens spēlētājs ir spēlējis cita iepriekšējā līgā, kas mums ir Ralfiņš, viņš spēlēja Valmierā. Nu, tikko redzējām šo komandu mazliet, kur bija izmainījusies, bet nu, tomēr kaut kādi jau iepriekšēji tādu saskarsmi ir guvis. Nu, no Liepājas puses. No Liepājas puses Rihards Liepiņš, Raze Toms LV, Edvards Šulc, Zakijs Baby Šulc, Klāvs Andrijs Zariņš, TKC Zariņš, Ralfs Frāms, Not Duzīts. Un Gustavs Jakubauskis, Jakijs 9. Nu, par šo komandu, par Liepājas komandu, nu, visi spēlētāji, izņemot centra spēlētāju Jakiju, ir ļoti labi tālmetēji. Centra spēlētājs Jakijs ir vienīgais, teiksim tā, bez metiena. Un tas nozīmē, ka visi spēlētāji ap Jakiju ir ļoti, ļoti bīstami no tālās distances. Un redzam arī vecumus, ja, nu, teiksim tā. Liepājas klubs ir gados jaunāki spēlētāji un iespējams, ka tā būs priekšrocība Olimpiskajam centram Limbaži. Nu, mēs to iepriekš skatījāmies, uzvarējot kā vecums, saucami uzvarēja pieredze virs šīs jaunās spēles, bet kas ir interesanti, zinot to, ka nu, īstajā basketbola jaunie spēlētāji arī parasti ir šie ātrākie un tādi mazliet, kuri spēlē tā, nu, kā lai pasaka, Avantūriskāk, jā. Un arī, ko es esmu pamanījis šeit, skatoties starptautiskos turnīrus un lielās līgas, šie jaunāki spēlētāji mazliet arī kustās pašā spēlē tā mazliet agresīvāk, es teiktu tā ātrāk, nu, kā te priekš teica, avantūriskāk jā. Es nezinu, cik vienkārši to ir izdarīt e-basketbolā, bet tā arī sanāk, ja īstajā basītī tā ir. Nu, bet tur ir ļoti uzmanīgi jābūt, kurā vietā tu uz kuru pusi skrien, jo tu jau vari nesties ļoti ātri, bet ir svarīgi, ka tu tiešām izdari tās pareizās lietas un esi īstajā brīdī, esi īstajā laikā. Un e-basketbolā arī redzam ļoti tāda teoretiski pat statiska spēle, tev jāstāv ir pareizajās vietās, komandas taktika, atkal sadarbības un Vissvarīgākais ir aizsardzība, kā jūs rotējat, kā spēlētāji rotē savā starpā un kāda ir komunikācija, ko mēs diemžēl nedzirdam, bet viņa noteikti ir, protams. Kā gan var uzspēlēt komandas sportu, kurā ir katrs vada savu spēlētāju bez šīs sarunas, bez šīs komunikācijas. Un, viņa noteikti izmanto katrs savu vienīgais. Nu, jā, žēl, ka nevar redzēt, nevar kaut ko dzirdēt no šos uzsaucienas, jeb ko mazliet tās emocijas iekšpusi. Bet nu, pēc tam jau mēs intervijās apmēram varam saprast, kāds šis cilvēks ir. Vai viņš ir nosvērts, vai viņš ir priecīgs ar emocijām balstīts. Introverts, ekstraverts, tieši tā. Un arī viena lieta ir
komandu treneri. Daudzām komandām ir varbūt ne šajā līgā un varbūt nav komandas tik augstu, bet ir treneri, kuri arī sēž tajā pašā komunikācijas laukā un saka priekšā spēlētājiem, kas ir jādara. Principā tieši tāpat kā īstajā basketbolā. Arī spēles malā ir galvenais treneris, kurš saka, kas ir jādara. Jā, un pat varbūt mazliet vēl ātrāk to, ka tu viņu ar dzirdēt jebkurā brīdī, nevis tikai pēc tam, kad jūs paņemat pārtraukumu. Un vēl pie tam viņš tev ir ausī visu laiku. Tu tur stāvi? Tāpat ir pozitīvā lieta noteikti, jā. Nu, bet kā jūs iepriekš minēja to, ka aizsardzība viņa ir viena no svarīgākajiem aspektiem, kamēr rotē, un pie tā es arī pilnībā piekritīšu, jo es esmu redzējis komandas, kuras iet virsū, kurām ir nepārspējams uzbrukums, patiešām viņi met viens pēc otriem, bet līdz ko tev pieliek ļoti laba aizsardzība pretī, nu, īsti daudz, ko tu vairs nevar izdarīt. Nu, tev patiešām ir sarežģīti tik garām, un tavi tie, kuri met trīspunktniekus, nu, viņi vairs nevar iemest, tikai tāpēc, ka viņas laika ir nosakti. Un, nu, tā es arī saku, šī spēle ir jāsāk no aizsardzības un tikai tad var iet uz uzbrukumu. Jā, nu, tev arī pieredze, komentējot lielus turnīrus, teiksim tā, internacionāls turnīrus. Man arī bija tāda pieredze un bija Eirolīgas turnīrs, kur labākās Eirolīgas komandas un arī pāris komandas no FIBA turnīra spēlēja un... Tur bija ļoti, ļoti atstrādāta aizsardzība, kurš spēlētājs, kurā brīdī. Un var redzēt, kad viens spēlētājs nāk uz palīdzību, nākošais jau iet uz turieni un nākošais jau laižās lejā. Tā kā ir ļoti, ļoti svarīgi un arī nedaudz pakomunicējot ar šīm komandām, kas piedalījās tajā turnīrā. Un viņa teica, ka jā, mēs skatāmies pretinieku spēles. Mēs viņus skautojam, mēs zinām, kurš spēlētājs ko darīs, kurā brīdī tiks skriec iekšā, un tas bija redzams. Tā komanda, kura bija skautojusi turnīrus un savus pretiniekus, tur bija daudz, daudz kvalitatīvāka šī spēle. No viņu puses, protams, rezultāts pēc tam bija daudz lielāks, bet šī komanda tiešām ļoti labi spēlēja. To mēs arī iesakām visiem, kas spēlē šajā līgā. Tur ir jāapskatās, teiksim, kamēr jums spēles nenotiek, ja viņas ir kā tukums, ja viens pils, kur ir trenējis, kur ir citīgi skatās, paskatieties šo tiešraidi, paskatieties, kā tad jūsu pretinieki spēlē, kaut vai nav jūsu grupā, ja jūs tiekat tālāk pusfinālos un play-offos. Tieši tā. Tā būs jāspēlē pret viņiem. Tieši tā, un jā, tieši tā, nākat skatīties šīs spēles, jo varbūt mēs arī kaut ko pasakam jums priekšā, un Jūs varat smelties no mūsu idejām un no mūsu novērojumiem. Un jā, nu, mums ir informācija, ka viens no spēlētājiem kavējās, diemžēl, un tāpēc ir nedaudz iestrāguši mēs esam. Nu, jā, tā tomēr tehnika. Tas notiekas. Jebkurā e-sportā pastāv tāda iespēja, ja mēs īstajā basketbolā aizbraucam ar busu uz spēli divas stundas pirms spēles, tad tur teorētiski nekas nevar noiet greizi, bet jā, internetiņš vējš un... Viss, kas var notraucēt šeit, varbūt pults neslēdzās, mums arī izstāsts iepriekš tāds stāsts to, ka bija mačs svarīgs notiek, bet man pults neslēdzās pie manas konsoles klāt. Nu nevar nekādi pieslēgt, nomaina pults, nomaina ko, un beigās visa konsola jāmaina, tikai tad arī var uzspēlēt. Ka, protams, kas īstajā dzīvē nav, bet pieņemsim, jeb tev botas nedara vairs, jeb saplīs, un tev atkal jāiet pirkt jaunu. Labi, gan jau, ka visiem profesionāļiem ir vajag. Ir divas nu, botas līdz uz spēli, tieši tā. Ir grūti salīdzināt to, bet tik un tā kaut kādā mazā veidā var. Varbūt tur laukums jābas, ko aizmirsa. Jā, elektrībā pieņemsim pēkšņi, elektrība pazūd. Un, nu, arī nevar spēlēt, ja nevienīgi nu, tā tumsā viss atslēdz flashlights. Un... Tādu pieredzi vēl nav bijusi, kad elektrība izslēdzās un nenotiek spēle dēļ tā. Bet, jā, bija... Varbūt gan jau kādam ir. Protams. Es gribētu dzirdēt par šādu pieredzi. Kas notiek, ja maču vidū tā ir? Pieņemsim, NBA ir tādas situācijas, kur Sikspārnis dzīvo arēnas augšā, un viņš izdomā spēles laikā nolaisties. Un Manu Ginobili vienreiz, ja nemaldos, ar bumbu trāpīja pa Sikspārnu. Nu, speciāli mēģināja, protams, to izdarīt. Un tas arī viņam izdevās. Nu jā, basketbols un pasaka trāpi kaut kur, nu viņš arī trāpīs.
Nu, tieši tā, protams. Īpaši Manu Ginobili. Bet vēl nedaudz paturpinot par Ameriku. Nesen noslēdzās NBA drafts. NBA 2K NBA drafts. Jā, mums šajā sezonā, NBA sezonā, būs divi spēlētāji no Eiropas. Viens Anglis, kurš jau dzīvoja gan Amerikā, bet vienalga fakts, viņš ir Eiropietis. Un arī pirmā sieviete spēlētāja būs šajā NBA 2K sezonā. Bet mums ir Liepājieši atpūtuši šurp arī mūsu spēle, tāpēc lecam iekšā. Tieši tā, nu, esam gatavi. Olimpiskais centrs Limbaži un basketbola klubs Liepāja. Un redzam, Limbaži būs ar dzeltenajām spēles formām. Ļoti, ļoti skaistu logo. Pirmkārt, es gribu pieminēt, es esmu... Tu esi no Limbažiem? Nē, es neesmu no Limbažiem, man ir uz citu, uz jēburtu, bet vienkārši man patīk logo. Es esmu ļoti slikts vizuāli, māku pats rakstīt, bet šeit Liepāja ir tāds klasiskākajiem burtiem rakstīt. Liepāja tādās tumši zilos, gan izmelnos tērpos. Es teiktu tumši zili. Redzējām visiem Liepājas spēlētājiem, vai nu bija 98 vai 99 šis saucamais overalls. Un tas nozīmē, ka visi ļoti pieredzējuši, vismaz daudz stundas ielikuši ir šajā spēlē. Jā, un tagad skatoties no abām pusēm, vienmēr jāpievērš uzmanību cipēc vairāk saspēles vadītājiem, kas tad Liepājas pusē ir Reiz Toms LV, un no Limbažas puses tas ir Rozijs. Reiz un Rozijs. Reiz Rozijs. Tas būs tāds match-ups cīņa. Par saspēles vadītāju. Tieši tā, Reiz ar bumbu. Divas sekundes atlikušas un pirmais precīzais tālmetiens. Basketbola klubs Liepāja atklāja spēles rezultātu. Un šeit jau arī iepriekš minētais Rozijs pie bumbas. Skatīsimies tātad, kā viņam veiksies. Iedod veiksmīgu piespēlu Ralfiņš, bet viņa tika atņemta. Zakis Bebijs Šuits. Skaisti, skaisti. Zariņš ļoti labs caurgājiens un Zariņam slam dunk. Nevis precīzi, bet efektīvi slam dunk no groza apakšas. Nu, slam dunk ir grūti uztaisīt neprecīzi, es teiktu tā, bet šeit jau Ralfiņš ar bumbu iedod Rožikam. Ļoti tādiem uz R balstīta komanda un šeit atpēc Rozijs. Rozijs sarežģīta mājaņa kustība un pustālais metiens Kukutam nav precīzi. Jā, Reiz atkal ar bumbu. Viņiem ir tāds pašlaik ērta vadība. Pusotra minūte gan ir pagājis. Un šeit viens lielisks tālmetiens, iegūstot vēl trīs punktus sev. Reiz pašlaik parāda sevi godam. Nu ko, to, ko mēs iepriekš minējām, spēlētāji ar iepriekšēju NBA 2K pieredzi, ja, basketbola klubs Liepāja. Pagaidām 8-0 pret Olimpisko centru Limbažu, kur šiem spēlētājiem visiem ir... Nav Eiropas līmeņa pieredzes un pagaidām no rokas viss iet Liepājas komandai. Not dūzīts, Zaķis Bebijs Šulcs, not dūzīts, Jakijs, centra spēlētājs. Vienīgais bez laba tālmetiena. Un gandrīz trāp arī šo, bet olimpiskais centrs Limbaži iegūst bumbu atpakaļ. Rozijs iedod neprecīzi piespēli tieši pretiniekam rokās. Zakis ar bumbu iedod Reiz un vēl viens tālmetiens, šoreiz gan neprecīzi. Un Limbaža bumba. Nu, te personīgā piezīme apturēts ātrais uzbrukums. Basketbola klubs Liepāja tādā ziņā pieredzējuši, zin, ko dara. Kukuts ar bumbu, Rozijs. Ļoti laba pašlaika aizsardzība no Liepājas puses, bet šeit pieļauj vienu kļūdu un atļauj izgājienu, iegūstot pirmos punktus Limbažu komandai. 8-2, ganīs puse no pirmās sarudaļas ir pagājusi, un tāds ļoti tāds samērīgs rezultāts. Arī pašlaik nenotiek pārāk ātra spēle, bet vēl viens pārtvēriens. Nu, laba aizsardzība no Olimpiskā centra Limbažu puses, nu tur gan izskatījās, ka basketbola klubs Liepāja kļūdījās nedaudz piespēlē, nepareiziem spēlētājiem tika adresēta šī bumba un likumsakarīga pārķerta piespēle.
Jā, varbūt, ka viņi teica vienam, bet beigās bija domāts otram. Cerēs tā arī sanāk kļūdīties īstajā dzīvē jau tāpat viena. Un šeit būs vēl viens sots. Un drīz jau mēs tojamies tam, ka vajadzēs mēs tālmetien. Brīvo sodmetiens tieši tā. Laba piespēle uz groza apakšu. Laba aizsardzība! Vēl labāka aizsardzība. Out of bounds. Mums ir spēle ārpus laukuma. Nu, redzam arī, cik skaisti izskatās šie basketbola laukumi, kurus var pilnībā personalizēt, teiksim tā. Un katra komanda ir kārtīgi pastrādājusi un tiešām laukumi izskatās ļoti labi. Jā, lielais LMT logo, protams, bet reiz tieši tāds ziņam padot piespēli no Duzīts un, diemžēl, neveiksmīgs metiens no viņa puses. Rozijas spēles vadītājs Olimpiskajam centram Limbaži, Rožiks. Rožiks 2-3-1, Rozijs. Rozijs līdz groza apakšai un tomēr deva piespēli savam komandas biedram, piespēli pārķert. Mazliet nolasīja un sajūta to, ka būs ies kaut kur citur, nevis grozā šeit. Bet pašlaik ir tāda mazliet vierīga situācija. Punkti sen nav krituši grozā, sen kas nav būts, bet tagad reiz pasaka, nē, tagad ieliksim apakaļ un nu jau 11 punkti basketbola klubam Liepāja. Jā, nu šī ir tā spēle, kur tiešām iespējams būs nedaudz lielāka punktu starpība pašās beigās, bet jebkurā gadījumā ļoti labs saurgājiens un tāds kārtīgs Tomahawks. Tomahawks no centra spēlētāja, no Olimpiskā centra Limbaži. Reiz ar bumbu turpina mēģināt atrast kādu vēl kādu. Trīs punktnieku, kas viņam būs brīvi dots, bet tagad viņi sāc pietiekam labi, bet paspēj iedot jakajam piespēli. Zem groza, lai viņš varētu smuki viņu ielikt. 13-4. Limbažiem ir mazliet jāsaņemas un jāiemet kāds grozs vēl. Mazliet aktīvāk ir jāmēģina uzmest. Manuprāt, viņiem viņš tīri maz metienas no pašu grozu. Nu, netiek līdz labam metienam arī Olimpiskais centrs Limbaži. Basketbola klubs Liepāja ir visus metienus. Tā, teiksim, tā ļoti labi bijuši tūmā. Un redzam, diviem spēlētājiem jau ir ieslēgts takeovers. Un tagad gan būs ļoti grūti apturēt divus basketbola klubu Liepāja spēlētājs, bet kļūda. Tā ir pirmā kļūda un gandrīz jau arī dabūn atpakaļ bumbu basketbola klubs Liepāja. Gandrīz back-to-back kļūda, bet Ralfiņš ieliek vēl divus punktus un mazliet samazinot pārsvaru, kas ir Liepājai pār Limbežiem. Reiz ar savu aktivēto takeover mēģina tālu metienu, bet tā būs pirmās ceturtdaļas beigas. Tas ir pirmās ceturtdaļas beigas rezultāts 13-6. Basketbola klubs Liepāja ir vadībā. Nu, basketbola klubs Liepāja ir pieredzējušāk spēlētāji ar Eiropas līmeņu turnīriem under the belt. Teiksim tā ar šo pieredzi, bet Olimpiskais centrs Liepāja nu, pagaidām nav spēlējuši veiksmīgi 13-6 rezultāts. Zaķis Baby Schultz uzbrukumā. Baby Schultz ļoti labs caurgājiens un pāri diviem aizsargiem Zaķis Baby Schultz. Izgāja jau kā liels Schultz, nevis tikai kā Baby, bet Ralfiņš tagad pie bumbas, apakaļ pie Rozija. Nu, ir jāsāk meklēt šie punkti, kur mēs tiekšā, un to arī veiksmīgi izdara, iemetot vēl divus, nu, precīzāk, ieliekot vēl divus. Jā, tieši tā, slam dunk no Olimpiskā centra Limbaži. Reiz Toms LV. Kā mums ir Latvijas e-basketbola līgā, būs vairāk dunk nekā īstajā līgās? Protams. Nu, jā, šeit visi basketbols vienazmīgi daudz garāki un tādi mazliet lielāki, teikšu tā, izmēros ir nekā nu, reālajā basītī. Ja visi tādi būtu, tad basketbols būtu nu, patiešām. Nu, tu jau viņu var uztaisīt, cik atlētisku vien gribi, tāpēc arī tiek daudz slam dunk, tāpēc notiek daudz slam dunk, bet 18-10 rezultāts, 3 minūtes, 30 sekundes atlikušas otrajā ceturdaļā. Basketbola klubs Liepāja nu, noteikti, ka kontrolē šīs spēles gaitu un pieredzējusi šāka komanda. Nu, redzam arī šajā situācijā vairāk spēlētāji. Olimpiskais centrs Limbaži mēģina saprast, pie kura spēlētāji vispār viņam jāskrien aizsardzībā. Un ļoti laba situācija. Un Jakijs 9 centra spēlētājs slam dunk no groza apakšas. Ļoti izstrādāta iztījās šī
šī saspēle un arī metiens beigās, bet šeit Džonijs cenšas iet iekšā, bet veiksmīgi nobuķēts no Liepājas puses, bet tagad iegūs beigās 3 punktus, nevis 2, tāpēc beigās veiksmīgi Limbažiem. No, tieši tā, pat izpalīdzēja basketbola klubs Liepāja ar šo bloķēto metienu, precīzs metiens no tālās distances, un nekur tālu olimpiskais centrs Limbaža nav. 20 pret 13, 7 punktu starpība. Vēl jāspēlē pietiekoši daudz, pāris neprecīzi metieni no basketbola kluba Liepāja un olimpiskais centrs ir atpakaļ spēlē. Jā, šeit būs sods, bet es arī neredzētu to, ka viņi iet uz šiem atlēcieniem tik daudz, kā vajadzētu, manuprāt. Jācīnas par katru bumbu, bet nu, ja domāju... Tu domā atlēkošajām bumbām? Atlēkošajām bumbām, jā. Jā. Un šeit Ralfiņš padod kukutam. Ralfiņš jau gan kā saspēles vadītājs pašā centrā stāv. Jā. Un gaidot, bet Zakis Baby Šulcs pie bumbas iedod Zariņš. Nu, sarežģīt bija netika atpakaļ olimpiskais centrs Limbaža. Nu, šajā situācijā, kad tu pazaudē bumbu, it īpaši tu 3 punktu metienu līnijai vidū, tas nozīmē, ka pretnieku komandu var labi aizskriet ātrijā uzbrukumā, un tieši to mēs arī redzējām iepriekšējā epizodē. Olimpiskais centrs Limbaža vienkārši nepaspēja atgriezties aizsardzībā, un brīvs metiens ir brīvs metiens. Jā, un šeit tiek izsaukts minūtes pārtraukums, un arī to bija, ka viņu centrs bija tas, kurš pazaudēja bumbu, un viņam iepriekš iespējams atgriezties uz ātru pretas brūkumu, un, protams, ka ir mazas izredzes nu, paspēt. Jo, nu, tomēr, ja tu esi tik liels, nu, nebūs nekāds sprinters. Bet šeit Ralfiņš atkal iegūs bumbu, sēž tā kā uz soda metiena līnijas, lai varētu uzmest, bet Rožiks no Sāna tomēr netrāpa. Bet rekur atlākošā bumba, par to es runāju, ļoti svarīgi, ka savāc vismaz ir iespēja iet uz vēl vienu uzbrukumu. Laiks atsākās no jauna, bet šeit tikai 5 sekundes palikuši. Jāskatās, kur ar mestu un te varētu pustālo. Bet tas ir skaists salējums beigās. Nu, ļoti labi izspēlēts uzbrukums. Un Ralfiņš, savas komandas kapteins, Ralfs Jeseljons, izdarīja visu, lai komandai būtu otrā iespēja. Un komanda nepieviela. Jakīs no tālās, nu, stāv, no, it kā mestu no tālās distances, bet, protams, viņš to nedarīs. Reiz no tālās distances gan uzbruk. Metiens nav precīzs, Rozijs var uzbrukt. Iedot tālu piespēlu kukutam, un viņš noteikti būs precīzs tukš atstāts. Nu, tur būs 3 punkti. Stamazinot no jau pārsvaru tikai uz 5 punktiem. Jā, nu es tieši par to arī runāju pāris minūtes atpakaļ. Pēdējā minūte ir sākusies otrajā ceturdaļā. Reiz, pustāls metiens, nav precīzs, Jakīs pirmais pie atlikušās bumbas, un tur 2 punkti skaitās, un būs jāmet vēl arī soda metiens. Jakīs komandas centra spēlētājs un arī komandas kapteinis. Lai nu kam vispriecīgākais, vismāk labākais ir, ka dabūna uz centra spēlētāju 2 punktus ar sodu, jo viņam ir lielākais spēdumā netrāpīt, bet šeit viņš bija precīzs. Apakaļ palienot uz nu jau 7 punktu pārsvaru. Sēdzot saskaitīt pareizi, 7 punkti. Tieši tā, viskārtībā no olimpiskais centrs Limbaža netrāpa, bet tur jau uzreiz arī pretuzbrukums un vēl viena situācija, kur 2 punkti skaitās un vēl jāmet būs viens soda metiens. Nu, tāds kārtīgs slam dunk pāri aizsargiem Zaķis Baby Šulcs un Zaķis Baby Šulcs ir Edvards Šulcs. Edvards Šulcs, nu, precīzi daudzi... Daudz arī var redzēt to, ka īsti sportisti bieži vien tiek izmantoti arī vārdu uzvārdu šajos niknējumos. Bet šeit 2 punkti vēl no Limbaža puses. Nu jau atkal 8 punkti pārsvars. Nu, viņiem tagad ir jāsaņemas. Un šo arī dara nozogot bumbu centrā. Nu, tālmeties nav precīzi. Bija ļoti labi iespēja samazināt rezultātu. Nu, tagad būs sarežģīta situācija. Tomēr nesteidzās. Basketbola klubs Liepāja, bet zaudē gan bumbu. Džonijs līdz groza apakšai, laba piespēle, vēl viena laba piespēle, nu nenotver šoreiz kukūts ar pirmo. Džonijs 2 sekundes jāuzbruk Rozijs un tie ir 3 punkti. 28-23 un mums ir pirmais puslaiks. Jā, nu uz puslaika beigām mēs jau redzējām mazliet tādu aktīvāku spēli. Šeit mēs arī varam redzēt Jakiju 7 punkti 4 atlākošās bumbas. Nu, 100% no spēles, redzam, field goals 100%. Un jā, neviens spēlētājs nav ticis pāri 10 punktu robežai. Un, jā, nu, teorētiski olimpiskais centrs Limbaži ir
atpakaļ spēlē, un, protams, milzīgs prieks par to. Iespējams, ka pirmie uztraukumi ir beigušies Olimpiskajam centram, un tagad var spēlēt kārtīgu basketbolu. Jā, uz beigām redzējām, ja mums vajag tāds līdzīgāks aizsaizīgs paņēmiens, kas ir tāpat Liepājai. Spēlē mazliet uzmanīgāk, dabūn šos pārtvēriens pretī nozog šo bumbu un dodas pretuzbrukumos. Bet šeit vēl aizvien viņi ir ar bumbu, 6 sekundes paliek, bet neprecīzi piespēle gan būs. Un Zakis Baby Schultz viegli 2 punkti viņam. Jā, no otrā ceturdaļa noslēdzās ar rezultātu 15-17. Olimpiskais centrs Limbaži bija vadībā, bet jā, nu šeit Liepājnieki jau var precīzi metienu no spēles. Rauzīs arī daudz driblē, ļoti labi piespēle uz groza apakšu un Ralfiņš ir precīs. Viena no rētajām reizēm, kas redzētu to, ka šī piespēle patiešām būtu grūtāk īstajā dzīvē nekā šeit. Jo, nu, te vismaz var redzēt, kur tavs spēlētājs atrodas, bet tas ir mēģināts alley-oops, bet to neizdodas realizēt līdz galam. Un Rožiks dabū un bumbu, pēc tam arī pārtraukums, lai visi nomērinātos un varētu uzsākt kārtīgu šo uzbrukumu. Jā, varbūt ir kādam jautājums, kāpēc viņam ir iespēja paņemt minūtes pārtraukumu, tāpēc ka NBA vēl joprojām ir iespējams paņemt minūtes pārtraukumu spēles laikā. Ralfiņš īstajā brīdī, īstajā laikā dabū atlēkušo bumbu un uzreiz raida to atpakaļ grozā. Rezultāts 30-27. Olimpiskais centrs Limbaži iedzinējos. Jā, Liepāja ir pazaudējuši to lielo pārsvaru, kas viņiem bija sākumā, un šeit jau trešais, ja nemaldos, divi punkti ar sodu. Ā, ne, šeit nebija sodu. Nebija. Acis man ir bija, acis man ir patiešām. Tiešām. Tu jau esi pieredzis, kad basketbola klubs Liepāja danko šos sodus iekšā, bet šoreiz gan tā nenotikās. 32-27. Basketbola klubs Liepāja vadībā. Bet es domāju, Limbaži tik un tā jūtas mazliet komfortablāk, nekā viņi jutās pašā sākumā. Viņi iet uz šiem saspēlēm starp saspēles vadītāju un centru. Mazliet drošāk, bet šoreiz neveiksmīgi. Jakīs ar bumbu. Reis, not dūzīts, daudz driblējas. Not dūzīts, labi piespēle uz laukuma stūra. Zaķis Baby Schultz netrāpa. Tur atņēma, manuprāt, no aizmugures, ja nemaldos. Bloķēts metiens. Un šis ir, ja tomēr tu aizsto danku, tad var no aizmugures, it kā aizsargs. Nu, tur jau vairs nav cita varianta, tieši tā. Nu, kaut vai ar sodu vismaz tā būtu labi, bet šoreiz bija ļoti visveiksmīgi Limbaži pusē. Tāpat arī viņi tagad ir pie bumbas, Rauzīs iet cauri pats cenšas viņi izveidot šo saspēli starp centru un saspēles vadītāju, bet vienkārši iedod uz sānu un 3 punkti. Nu jau samazinot vispār starpību uz 2 punktiem. Nu, teoretiski viens metiens no groza apakšas var izlīdzināt rezultātu nākošajā olimpiskā centra uzbrukumā, bet pirms tam ir jāaizsargājās, un tieši to viņi arī dara. Ātrais uzbrukums olimpiskajam centram Limbaži. Tālmetiens un izvirzās vadībā olimpiskais centrs Limbaži. Nu redzam, apgāza mana teorija par to, kad ir pieredzējušie spēlētāji un spēlētāji bez iepriekšējais turnīru pieredzes, vismaz Eiropas līmenī. Personīgā piezīme, tiks mēsti iespējams, kad 2 soda metieni, varbūt 3. Izskatījās, ka tur vienā brīdī viņam bija brīvs metiens, bet netrāpīja. Tomēr ir iespēja kļūdīties arī brīvajos trīspunktniekos. Nu, protams. Reku, tomēr ir 3 soda metieni jāmet, un basketbola klubs Liepā ir pārņēmis atkal iniciatīvu un vadību. 33-35 basketbola klubs Liepā ir vadībā. Nu, tā arī jāskatās par spēlētāju psiholoģisko noturību. Ja? Ja Liepā izvirzījās vadībā, pāris minūtes atpakaļ un bija jau pat plus 10, ja nemaldos, tad olimpiskais centrs Liepāja ir, es atvinies, olimpiskais centrs Limbaži ir pierādījuši, ka viņi var cīnīties par uzvaru šajā spēlē. Jā, viennozīmīgi. Tad nekas vēl nav izslēgts, arī pastarījuši var cīnīties, un šis gan nebija tik veiksmīgi, bet atlākušā bumba ir savākta. Bet jau skrienot uz apakaļu, iedod neprecīzi piespēli, un Zariņš tagad, manuprāt, gūs savus pirmos 2 punktus šajā spēlē. Jā, nu Ralfiņš no olimpiskā centra Liepā Limbaži ir dabūjis takeoveru. Nu, laba piespēle uz groza apakšu. Nu, šī bija sadarbība, šī bija tīrākā sadarbība, kur no tuvā stūra spēlētājs ierāvās un aizsardzības spēlētājs nogulēja. Un precīzs metiens vai šajā gadījumā slam dunk no groza apakšu. Nu, Jakīs, nu šo spēlētāju gan nedrīkst atļaut, nevienam spēlētājam nedrīkst atļaut doties līdz groza apakšai un triekt bumbu grozā no augšas.
Un 39-35 rezultāts. Un šis jau mazliet rāda uz psiholoģisko, kāda kļūdiņa tiek pieļauta jau otro reizi pēc kārtas, un jau atkal 6 punktu pārsvars Limbežiem. Teikt, galvenais svarīgākais nesākt domāt, bet pagaidi, mēs atkal zaudējam vadību, nu ko darīt? Bet Ralfiņš ar savu takeover iedod smuku piespēlu Rauziem, un tas nav veiksmīgs tālais, bet Ralfiņš ieliek apakaļ 2 punktus. Tas vienozīmīgi, nu viņš kā kapteins arī mazliet pašlaik šo spēli velk uz priekšu. Jā, nu noteikti, komandas kapteins vienmēr mēģinās ievest spēli pareizajā gultnē. Pēdējā minūte sākusies 3. ceturdaļā un ļoti labs slam dunk no basketbola kluba Liepāja Zaķis Baby Šulcs. Kārtējo reizi priecē mums ar skaistu slam dunk. Rozīs daudz driblējās šajā uzbrukumā, minus 6 olimpiskajam centram Limbaži. Nu, zaudēta bumba un basketbola klubs Liepā jau var doties pret uzbrukumā. Nadūzīts met almetien. Nu, iespējams, mēģināja uzbrukt ātri, jo dabūs vēl vienu uzbrukumu pēc tam, jo ir neliela laika starpība starp spēles laiku un uzbrukumu laiku. Jā, un es nemaldos, viņi arī iesāks ceturto ceturdaļu pēc tam. Bet šeit būs sots un divi soda metieni. Divi soda metieni, nu redzam, Zaķis Baby Šulcs jau ar 15 punktiem. Bet tik un tā pat nav tuvu iepriekšējiem mačam. Šis ir noteikti tāds līdzīgāks. Katrs spēlētājs nav tikai uz vienu izteiktu iet. Viņi visi cenšas piedalīties. Jā, bumba kustās daudz labāk. Tieši tā, es piekritīšu tev. 10 sekundes vēl atlikušas 3. ceturdaļā. Reis līdz groza apakšai un Reis ir precīzs. 39, 50, 45 ir rezultāts. Nu vēl 5 sekundes. Laiks vēl vienam metienam. Rozīs. Un bumbu aizmet tukšumā. Domāju, kaut kas nebija izrunāts līdz galam, un šādi arī visticamāk beigsies 3. ceturdaļa. Gan tālu piespēli iet, bet tā būs kļūda, tieši tā. Nu tā kā pēc 3 ceturdaļām rezultāts 45-39. Basketbola klubs Liepāja ir vadībā. Nu ko, pēdējās 5 minūtes šajā spēlē. Ja ne šajā spēlē, tad šajā ceturdaļā noteikti. Bet ātri bumbu zakšanu viens puses uz otru pusi, beigās pārtver Limbaži un arī paņem minūtes pārtraukumu. Interesanti, ka tika paņemts minūtes pārtraukums, jo tur bija spēlētājs jau bija uz priekša. Aizskrējs, varbūt tiešām netīšām tas sanāca. Mists komunikācija mazliet nesarunāja, kurš ko dara. Varbūt kapteins patiešām paņēma to drošības labad, bet šeit tik un tā iegūst tos 2 punktus. Un šajā brīdī es pat teiktu to, ka ja viņi var turēt šādu rezultātu un lēnām iet līdzi, labprāt tas laiks, lai iet mazāk. Jā, tad lēnām ar mazu pārsvaru uzvarētu. Reiss ar bumbu. Daudz nodriblē šajā uzbrukumā. Nu, būs sarežģīti, ja mēs šo metienu. Tur bija tuvu aizsargs un uzreiz tiek pārkāpti noteikumi, lai teiksim tā, nav mismačs, lai nav kāds spēlētājs ar īsāku spēlētāju pie sāniem. Jakijs tikmēr labi strādāja sardzībā. Zariņš tālmetien. Zariņš netrāpa, bet tur Zaķis Baby Šulcs ļoti aktīvi darbojas. Tālmetiens vēl viena atlēkusī bumba Šulcam un šoreiz gan būs precīzs tālmetiens. Nu, Zaķis Baby Šulcs. Divas uzbrukuma bumbas, divas otrās iespējas basketbola klubam Liepāja un precīzs tālmetiens komandai Rozīs. Neveiksmīgi tur arī atlākošā bumba nav, bet atkal Zaķis Baby Šulcs savāca to tālo bumbu. Šoreiz gan nebija viens pats, lai varētu viegli to iemest, bet tagad Reis no trīni arī nav labi. No trīnieka netrāpīja. Nu kā tā? Bet Rozīs jau ātrā pretuzbrukumā, bet bumba būs Limbaži, kaut vai tā izgāja ārā pārtvērīt. Avantūrisks piespēles mēs redzam no abām komandām. Man patīk. Protams, tas dzen uz priekšu abas komandas. Ralfiņš atlākusī bumba un iemet par pretinieku, bet mēģināja, protams, dot piespēli šajā situācijā. Ralfiņš var doties uz grozu, tas nenotiek. Grūti piespēli iedot pār diviem Liepājas spēlētājiem. Rožiks, Ralfiņš, Ralfiņam jāuzbruk, Ralfiņš paspēja izmest, bumba neielido grozā. Nu, tāds samocīts uzbrukums iepriekšējais bija olimpiskajam centram Liepāja. Limbaži? Limbaži, jā.
Tāpēc, ka Liepājā arī ir olimpiskais centrs. Un man, pareizi. Jā, tieši tā. Nu, citreiz šie nosaukumi, protams, viņi ir mazliet līdzīgi varbūt, bet rekur reiz ar bumbu cenšas dabūt, ja vēl viens veiksmīgs trīs punktu metiens būtu, tad jau būtu 10 punktu pārsas, bet šeit būs sots metienā un visticamāk mēs redzēsim soda metienas, jā. Iemetot divus, tas bija starp citu and one, tomēr sanāca sots ar tad metiens ar sodu, divu punktu ar sodu. Tieši tā, divu punktu skaitās, viens soda metiens, un soda metiens arī ir precīs. Nu, 10 punktu pārsvars Limbažiem, tagad jau mazliet atkal grūtāks uzdevums ir. Sākumā bija apmēram līdzīga situācija, bet tagad jau palikuši tikai 2,5 minūtes aptuveni. Bet šeit centās iet uz bloku, beigās uztaisīs sodu. Jā, nu Ralfiņš uz sodu metienu līnijas. Ralfiņš ir olimpiskā centra Limbaži. Komandas kapteinis. Un vienīgais spēlētājs īstenībā no olimpiskā centra Limbažu, kurš ir spēlējis iepriekšējos turnīros. Viņš pārstāvēja Valmier Glasvijā komandu. Tā kā nav tā, ka neviens spēlētājs nav spēlējis no olimpiskā centra Limbažu komandas, bet tikmēr precīzs metiens no laukuma stūra basketbola klubam Liepāja 3 punkti. Nu, Rozijs ar bumbu cenšas izveidot situāciju, un Kukūts arī trāpa trīspunktnieku. Ļoti, ļoti vajadzīgo trīspunktnieku, tas ir Ingus Kukūts no Limbažu komandas. Zakis Baby Šulcs mēģina trīspunktnieku, bet nav labi atlēkušo bumbu savāc Ralfiņš. Tagad Rozijs jau pie bumbas, apakaļ Rožikam ātrus cenšas uzbrukumu izveidot Limbaži. Laiks nav viņa pusē. Jāuzbruk. Ir jāuzbruk, ir jāspēlē tagad ātri. Ir jāspēlē ātri, nedrīkst veidot garus uzbrukums un ir tīpaši pazaudēt bumbu driblā. Tā ir gan reiz. Tagad gan aizskrien uz zem grozi, izskrien apakaļ uz trīspunktu līniju met, bet garām. Bet Jakis veiksmīgi savās atlēkošo bumbu un vēl viens tālmetiens neprecīs. Nu, no Dūzīts nedaudz par tālu paņēma šo tālmetienu. Laba piespēles groza apakšu. Ralfiņš divu punktu no groza apakšas. Nu, šitas ir pēdējais brīdis, kad olimpiskais centrs Liepāja var domāt par atspēlēšanos. Nu, teorētiski, ja Liepājnieki tagad gūs groza, būs ļoti sarežģīti. Tas nenotiek. Rozijs. Atver iespējas Limbažu komandai dabūt vēl mazliet samazināt šo pārsvaru, bet 2-1 pašlaik notiek aizsardzība, bet neprecīza piespēle neīstajā brīdī. Zakis Baby Šulcs tagad ar bumbu iedod Zariņam, un tas būs veiksmīgs tālmetiens, kas palielina šo starpu atkal uz 9 punktiem. Tikai ar minūtu paliekot, nu tas jau uzdod uz nerviem. Tas uzdod uz nerviem, un tas jau bija manāms arī iepriekšējā olimpiskā centra Limbaži. Uzbrukumā, kur bija tiešām ļoti haotiskas darbības, vairāk spēlētāji mēģināja uzraut pretinieku gaisā un ar saucamo shot fake un izskatījās, ka komanda tiešām ir satraukusies. Jā, varam redzēt, Zakis Baby Šulcs arī pat mača beigām ieslēdzi savu takeoveru. Nu, 9.30 sekundes gan nesaplānota piespēle, tur bija noteikti nedzirdēja viens otru. Nu jā, miskomunikācija noteikti, kas sanāca šajā reizē. Olimpiskais centrs Limbaži iet uzbrukumā, nu vēl var samazināt rezultātu, bet vai spēs olimpiskais centrs Limbaži izcīnīt uzvaru šajā spēlē? Visticamāk, ka nespēs. Reiz vienā no saviem pēdējiem uzbrukumiem šajā mačā, šajā dienā. Zakis Baby Šulcs centās iedot piespēlu reizi apakaļ pie bumbas, un Dūzīts nemetīs pats, bet ir iekšā pēdējais metiens un palielinot tos 60-48.
Nu, ko otrā spēle ir noslēgusies? Olimpiskais centrs Limbaži šoreiz kapitulē basketbola klubam Liepāja. Rezultāts 60-48. Teiksim tā, basketbola klubs Liepāja kontrolēja vairāk vai mazāk spēles ritmu un kā viss notikās. Jā, protams, otrā un trešā ceturdaļa bija tās ceturdaļas, kur Olimpiskais centrs Limbaži atspēlējās, pat izrāvās vadībā. Bet pa vienu punktu tikai, bet izrāvās. Izrāvās vadībā, bet pēc tam tomēr demonstrēja to, ka viņi ir augstākas klases komanda un spēja nospēlēt šīs beigas daudz labāk. Nu, manuprāt, tur viss beigās aizgāja uz šiem nerviem un šo pieredzi, kāda tomēr ir Liepājā. Jo nebija tā, ka Limbaži spēlētu īpaši sliktāk. Mazliet varbūt tās saspēles kādreiz notika pa asu un tās piespēles mazliet pa avantūriski, kā mēs ļoti bieži jau izmantojam šo vārdu. Vienkārši kaut kas viņiem pietrūka un, manuprāt, tā bija tā stabilitāte un tā mazliet tie treniņi. Nu. Beigās nevarēja noturēt līdzsvaru un noturēt to rezultātu, kā viņiem gāja. Jo viņiem vien brīdi ļoti patīkama spēle aizgāja, ļoti asa un strauja, bet tomēr Liepāja bija stabilāka. Jā, nu tieši tā. Un abām komandām novērojām salīdzinot ar pirmo spēli, kur bija izteikti saspēles vadītāji, kur darbojās ar bumbu un epizodiskas pick and roll sadarbības. Tad šajā spēlē jau redzējām, ka bumba daudz labāk kustējās no spēlētāju uz spēlētāju. Vairāk spēlētāji dabūja mēs pa grozi. Ja? Tātad spēles puslaikā nevienam spēlētājam nebija 10 punkti. Tas nozīmē, ka ļoti izlīdzinājās šie punkti pa visiem spēlētājiem. Un es uzskatu, ka tas ir labi. Nē, man ļoti patīk arī to, ka visi spēlētāji saprot to, ka nu, ir jāspēlē kā komandai. Nav tomēr tie viens ir divi spēlētāji, kā mēs bieži vien redzam, ka saspēles vadītājs ir centru, ir tādi galvenās figūras, kas rotē. Bet ir svarīgi izmantot arī vispārējos atlikušos spēlētājus, un tomēr 5 cilvēki ir uz laukuma, nevis 4, jeb 3. Jā, nu, un šādas spēles, es domāju, ka mēs redzēsim vairāk. Ir tīpaši no Liepājas puses, kā mēs redzējām to, cik veiksmīgi viņiem tas sanāca. Es pat godīgi nevarētu pateikt, kurš spēlētājs vairāk izrīs. Saspēles vedītājs patiešām veidoja šīs situācijas, bet es nezinu, ka viņš bija tas nu, metējs pats. Jā. Kurš spēlētājs krīt acīs bija Zaķis Baby Schultz, kurš izcīnīja vairākas šīs atlēkušās bumbas, deva saviem kolēģiem vēl vienu iespēju uzbrukt, pēc tam vēlreiz izcīnīja atlēkušo bumbu, izmet ārā un tad gan bija precīzs tālmetiens un arī, protams, 2 minūtes līdz spēles beigām Zaķis Baby Schultz nostrādā aizsardzībā pārķert piespēlē ātrais uzbrukums un tad ir atpakaļ 10 punktu vai 9 punktu starpība tajā brīdī, tā kā ja man būtu jādod MVP šajā spēlē, tad noteikti Zaķis Baby Schultz būtu viens no tiem spēlētājiem, par kuriem būtu jārunā. Nu, nākamie, kas, protams, skarīsies uz šo, viņiem arī tas būs jāpiefiksē. Tātad no šīs spēlētājs viņam arī precīzāk visu komandu jāsadz kārtīgi viens pret viens. Un jāstāsts jāuzmanās no šiem ātriem pretuzbrukumiem, kur tieši Zaķis Baby Schultz bija jau pie principā pretinieka groza, kad bumba tika atņemta, jeb iegūta šī atlākošā bumba. Jā, un es arī domāju, salīdzinot ar īsto basketbolu, ja tu zini, ka pretinieku komandā visi spēlētāji ir bīstami, viņi ir daudz grūtāk nosekt, jo tu nezini, uz kuru spēlētāju ir jākoncentrējas. Ja mēs atkal salīdzinām ar pirmo spēli, tad tur bija skaidrs, saspēles vadītājiem būs bumba 90%, mums ir jākoncentrējas uz viņu. Un pārējie spēlētāji, nu cerēsim, ka pametīs garām, ja viņiem iedos piespēli, teiksim tā, jo viņi nedabū šos metienus spēlē tik daudz, bet kā viņi dabū, viņiem uzreiz ir jāmet teoretiski. Un Olimpiskais centrs Limbaži, basketbola klubs Liepāja, nu ļoti, ļoti labi kustināja bumbu un visi spēlētāji bija aktīvi, kas bija tiešām liels prieks. Jā, man patīk redzēt aktīvu basketbolu, un ne tikai, es teiktu, šajā mačā nebija tik ļoti viņš balstīts uz šiem dunkiem un tādiem ātriem izskrējieniem un iemešanu, bet tās piespēles un pats saspēle bija tas, kas veidoja šo maču, man liekas, interesanti skatīties. Ne tikai spēlēt, manuprāt, jo līdz ko tev tā ir jākustas daudz un tu jūties tādā ritmā, arī patīkami skatīties, vienkārši kā mums. Protams, un arī mēs redzējām rezultāts. Pirmā ceturdaļa 13-6 basketbola klubs Liepāja vadībā. Pirmā ceturdaļa uzreiz viņi pierādīja, ka viņi ir pieredzējuši spēlētāji, bet tad lēnām jau Olimpiskais centrs Limbaži arī ieskrējās un tika atpakaļ spēle, izvirzījās vadībā. Un
Un, tas arī bija tiešām ļoti interesanti, un beigās redzējām basketbola klubs Liepāja tomēr izvirzījās uz priekšu un uzvarēja šo spēli 60-48 plus 12 pirmajā spēlē pret Olimpiskais centrs Līmbaži. Jā, tas tāds ļoti patīkams pārsvars, kurā būt. Jūs nedominējāt, tā kā neviens baigi varbūt neskatīsies tā rīktīgi uz jums virsū ar lupu. Uz Liepāju. Uz Liepāju, jā. Bet tas tomēr ir tāds patīkams un nērts pārsvars. Lai gan, nu, kā bija. Tagad noteikti visi, kas skatās mājās un pašlaik ir pieslēgušies mūsu streamam, mūsu tiešraidē, var priecāties to, ka Liepāju uzvaru un noteikti lieciet iekšā savus komandas un savus favorītus, kuri jums liekas, kas tad uzvarēs visu turnīru. Un tā kā kādu atbalstu no jums saņemam? Tieši tā, un atgādināsim, ja, ka šis turnīrs norisinās no 23. Mārta līdz 22. aprīlim, un tad arī redzēsim, kurš turēs lielo kausu virs galvas šajā sezonā. Bet mums ir intervija ar Klāvu Andriju Zariņu, kas bija Zariņš spēlē. Halo! Jā. Dzirdi mūs? Sveik! Dzirdu. Sveicināts. Apsveicam pirmkārt ar uzvaru. Varbūt nedaudz īsumā par to, kāds bija sagatavošanās process un vai jūs to izbaudījāt? Sagatavošanās process bija interesants. Mēs, kāds divas nedēļas, trīs pirms tam bijām spēlējuši. Mums vienmēr ir jauta atmosfēra, tādā ziņā mēs likās, ka mēs pietiekoši labi sagatavojāmies. Jā, ok, ļoti, ļoti labi. Cik spēles jūs esat aizvadījuši šādā sastāvā, kā jūs šodien spēlējāt? Cik spēles, varbūt pārbaudes spēles, varbūt kādā turnīrā spēlējāt? Nē, turnīrā mēs nespēlējām, bet ar šo sastāvu mēs esam aizvadījuši, domāju, vismaz kāds 15 spēles. Mums tur mainās ir tie rezervisti, un tad ar tiem arī jau diezgan bieži arī kāds netiek. Domāju, es laik mainās kaut cik šis sastāvs tā, lai visi būtu formā, tā kā ir vajadzīgs pie šī mača. Lai arī ir iespējama māņa, ja tas ir nepieciešams pareizi. Jā. Kā arī skatās, jūs esat viena no jaunākajām komandām vecuma ziņām šajā līgā. Un tavuprāt, vai tad šis varētu dot jums tādu priekšroku zināšanā, tādu jaunāku prāti, ātrāku spēli mazliet? Es zinu, ka ir arī cits komandas, kurām arī daudz vecāku sastāv, un tā, un viņi arī ļoti labi spēlē. Es tieši nezinu, man liekas, tas viss saistīs ar pieredzi, un tā kā cik ilgi ir spēlēta spēle, un tieši šī komanda kopā. Nu jā, un skatoties ne tikai uz šīm pozitīvajām lietām, bet varbūt kaut ko, kas šodien nepārāk labi izdevās, vai sanāca piefiksēt, kas tad šodien bija tāds kāds mīnusiņš, kāds vienā brīdī jūs gan bijāt iedzinējos, lai gan tikai par vienu punktu, bet nu bijāt? Jā, tas arī bija tas viens kaut kāds lūzuma punkts, kad mums tur arī tā komunikācija nebija tā labākā sāka. Bija nesaprašanās, bet mēs tomēr sakopojāmies un beigās uzvarējām. Labi, Klāv, pēdējais jautājums, tev ir bumbiņa pie rokas? Es nezinu, varbūt zinu guls, bet tā, nē. Es redzēju grozu arī, varēju smuki. Es gribēju, lai tu iemet tagad vienu smuku trīspunktu metienu, tad mēs piešķirtu tev vēl trīs punktus, bet... Būs jāgaida nākamā intervija. Nebūs. Tad nākošajā intervijā tev būs obligāti uzdevums uzreiz nolikt bumbiņu blakus, jo tev būs viens metiens. Skaidrs? Liels paldies, Klāvs Andrijs Zariņš. Tiekamies nākošajā intervijā. Ja uzvar SPL, protams. Bet tiešām līdz tajai reizei būs gan jāatrod tā bumbiņu un reiz uzmest. Bet, kā jau viņš teica, pat tiešām tā komunikācija un kādas citas lietas pazuda tajā spēles vidū. Un tas jau arī šis lielais punkts, ko mēs laiku uzskatām, ka komunikācija. Tas ir galvenais, kas jāskatās līdz šādās komandas spēlēs. Neatkarīgi īstais vai virtuālais sports. Tieši tā, viņš pats arī, Klāvs Zariņš arī minēja, ka... Par savas komandas, teiksim, tā jaunumu, ja viņi bija jauni spēlētāji, viņš arī teica, galvenais ir, cik jūs esat spēles nospēlējuši kopā. Tas nav svarīgi, vai tev ir 40 gadi vai 13 gadi, bet
Nu, ko mēs esam sazinājušies ar mūsu šīs dienas īpašo viesi, Kaspars Vecvagars. Esi sveicināts, Kaspar. Kā sokas? Čau, Haram. Čau, Haram. Čau, Arti. Nu, ko, zinām, ka tu esi Spānijā un aizvadi savu sezonu. Jūsu komandas rezultāti pagaidām 9-9, ja nemaldos. Kā jums vispār šodien iet? Šo sezonu iet? Jā, nu, šo sezonu ietkāpā, tad viņiem varētu tā pateikt, pirmā kārta bija, teiksim tā, pēc pirmās kārtas vajadzēja vinnēt tur 10 vai 11 spēles, lai tiktu uz to promotion stage, lai cīnītos par iespēju uz playoffiem. Kaut gan arī no tās otrās grupas, kur mēs šobrīd esam, no tās arī var tikt playoffos, bet iespējas ir mazākas. Tā ka tā sezona ir tāda, nu, pa kalniem un pa lejām, protams, gribējās izcīnīt vairāk uzvaras, lai mēs būtu tajā augšējā grupā, bet nu, ir kā ir, vēl 7 spēles palikušas, un ja mēs tās spēles spēlēsim pietiekam labi, tad viss būs kārtībā. Nu, protams, tur būs daudz laika atvēlēta priekš īstā basketbola, bet kā ir ar e-basketbolu? Ir laiks, mēs ir sanāk uzspēlēt pašam? Nu, ar e-basketbola tā, kad tagad bija tās pirmais pandēmijas vilnis pirms gada, tad, protams, ka sanāca vairāk uzspēlēt, jo sezona bija pārtraukta un laika bija daudz. Tad kāda stunda dienā tika veltīta tieši e-basketbolam un pat apsvēra iespēju piedalīties varbūt pagājušajā gadā rīkotajā e-basketbola līgas turnīrā, bet beigās tas turnīrs tika rīkots uz PlayStation konsoles, man tajā brīdī bija Xbox, tāpēc neliela vilšanās bija. Bet šobrīd ir tā, ka sezonas laikā tas laiks nedaudz mazāk, laika tām videospēlēm atliek mazāk. Protams, uzspēlēja, bet basketbola šogad tā mazāk sanāk uzspēlēt. Un iepriekšējā sezonā tu minēji, ka tu bieži spēlē ar Dāvi Bertānu tieši šo NBA. Ir sanācis arī pēdējā laikā uzspēlēt? Nu jā, mēs spēlējam vairāk tagad futbolu, FIFA. Bet jā, nu mēs pagājuši gadu spēlējām, principā bija tā spēles sistēma bija parkā, ka mēs 3-3 spēlējām, tad mums vēl viena komandas biedri vajadzēja atrast. Un ar Dāvi ir labi tas, ka viņš panāca to, ka viņam NBA piešķīra to tā kā logo virs galvas. Jā. Līdz ar to, ka viņš spredīja pa parku apkārt, viņam visi cilvēki gribēja vācās spēlēt. Vācās čupa! Ķau rindiņā! Tur bija tāda čupa, ka tur nevarēja brīžiem neko saprast, bet tā mēs mums varējām atlasīt tādu piemērotāko komandas biedru. Un līdz ar to mums tā komanda bija tāda diezgan daudzveidīgu, un mēs arī labus rezultātus demonstrējam. Jā, nu, noteikti nebija problēmas savākt to trešo spēlētāju. Nebija tā, ka jūs teicat, ej, negribu uzspēlēt. Nē, negribu šodien. Nu, skaidrs, kuru, ja tev būtu iespēja piedalīties, pieņemsim, šajā turnīrā, kuru komandu tu izvēlētos? Nu, iespriežušot pēc pagājušā gada, kad Veps un Ventspils bija tās dominējošākās komandas, nu, godīgi sakot, es gribu izklausīties pārliecināts par sevi, bet tāpat laikā jābūt laikam tādam realistam. Un gan jau, ka šīs divas komandas pārstāvēt būtu neiespējami, bet nu, es domāju, ka tās pārējās Good. Komandas es varētu varbūt atrast. Ja kāda komanda man ņemt, tad es domāju, ka es to savu lomiņu atrastu, ņemot vairāk, ka mans spēlētājs ir tāds Matt Truļņiks un uz aizsardzību tendēts, tā ka man neko daudz tur nevajadzētu darīt, stāvēt stūrī un labi sekt. Nu, skaidrs. Labi, liels paldies, Kaspar, kad biji šodien ar mums studijā. Mēs noteikti novēlam tev veselību un izturību atlikušajā sezonas daļā un varbūt nākošajā gadā būs tev pašam savējā komanda. Paldies. Paldies, Džek, veiksmi un tiešām patīk vērot, kā jūs vedat šo redzījumu. Liels paldies. Paldies. Visu labu, Kaspar. Čau. Nu, ko? Ar īpašo viesi ir parunāts ar Kasparu, ir iepriekšējo, kurš bija komentējis un tagad šoreiz iepildam viņa kurpes, kā saka. Bet mums vēl viens mačs ir atlicis šodien. Universitāšu duelis, pareizi, Rīgas Tehniskā universitāte un Latvijas universitāte. Divas augstskolas skatīsies visu šo un pārstāvēs savas komandas. Un tagad ir īpaši būtu jāsako līdzi, nu, kur universitāte ir labākā? RTU, jeb LU. Un kā mēs zinām, tad mazliet par komandām. Jā. Latvijas universitāte ir bijusi? Nav. Viņi ir piedalījusies, bet neviens no esošajiem spēlētājiem, kas ir tagad komandā, neviens nav spēlējis iepriekšējā turnīrā.
Un, tas pats arī RTU, tas pats arī Rīgas Tehniskajai universitātei. Neviens no šiem spēlētājiem iepriekšējā gadā nav piedalījies Latvijas e-basketbola līgā. Bet skatoties, kas tie pa spēlētājiem, tad Rīgas Tehniskā universitāte, The Mr. Luxury Harry, Phoenix Boy, Kalmars Be Killing K, Blumofers un Bruno 321. Nu šeit ir interesanti skatīties to, ka šis vecums dažiem spēlētājiem 11 un 15 gadi, nu, jauni un gatavi spēlēt, un varbūt jau universitātē jau mācās, ja mācīsies, ja uzvarēs, tad dabūs noteikti vietu. Stipendiju varbūt, jā, bet nu, tāda nezinām, es teiktu, tie ir komanda mazliet. Tieši tā, un Latvijas universitāte Būdzis, Ren Ost 66, Stefano Big, K. Ivons un Talsu Kefirs ir piektais spēlētājs, un jā, abās komandās četri spēlētāji noteikti ir basketbolisti, par piektajiem spēlētājiem vēl informācija nav ievākta, tā kā, un arī nedaudz pievērsīšu uzmanību, Roberts Blūms nav Jāņa Blūma dēls, tā kā nejauciet lūdzu, bet jā, tā kā, nu ko, Latvijas universitātes RTU duelis drīz pat sāksies, un varētu būt īstenībā arī universitātes līmenī būs labas kaujas. Bet ir aiziet? Laiks aiziet. Spēlē. Aiziet. Skatoties Latvijas universitāti ar, nu, kā viņu logo rāda ar šo zilo krāsu. Oh, man ļoti patīk zilā, mana mīļākā. Jau izspēlējuši, laikam, šādos treniņu mačos 10 uzvaras ir iegūši, bet RTU ar tādām, es teiktu, ļoti tehniski izkrāsotām formām. Nu, ļoti labs tāds gaišs zaļas ar baltu un jā, Rīgas Tehniskā universitāte baltajos formas tārpos, Latvijas universitāte zilajos formas tārpos, un komandas ir gatavas cīņā, bet redzam, kāda auguma atšķirība ir saspēles vadītājiem no Latvijas universitātes, un tas ir Talsu Kefirs, neviens cits kā Talsu Kefirs. Ļoti, ļoti interesantas šīs atšķirības. Stefano Big iegūst bumbu. Iedod uzreiz spēlētēm Renost, un to man netrāp. Spēles rezultāts nav atklāts, tā kā visas iespējas būs RTU komandai. Un tiek atņemta bumba, Latvijas universitātes spēlētājs Budzis ļoti veiksmīgi to izdara. Tagad arī gandrīz realizē metienu. Nu, metienu realizē, bet netrāp, kā saka. Phoenix Boys gan tagad no RTU komandas pie bumas iedod piespēlēt Mr. Luxury Harry. Tālāk bumba pāriet pie uz Kamaru un viņš iemet pirmie trīs punkti un pirmie punkti vispār šajā mačā. Kalmars Be Killing K, tāds ir pilnais nosaukums, mēģināsim viņu pa Kalmāru saukt. Būdzis tālmetiens un Būdzis arī ir precīzs un rezultāts 3-3. Universitāšu duelis pagaidām neliedz vilties. Jā, man šis duels patiešām liksies, ka, nu, manuprāt, šis būs līdzīgs. Es izsaku tādu minējumu un pašlaik pēc spēlētājiem. Un šeit ļoti skaisti apmānīja spēlētāji, varēja jau ātrāk mēs, bet tik un tā pēc tam iemeta un iegūst šos trīs punktus priekšā RTU komandas. Bet šeit neprecīgi piespēle, bet tik un tā Latvijas universitātes bumba paliek viņu rokās. Jā, no abas komandas vēlreiz atgādināšu, kad nav pieredzējušas, neviens spēlētājs nav pieredzējis iepriekšējā gada līgas spēles, bet ļoti labs caurgājiens, laba piespēles groza apakšu un centra spēlētājs no Latvijas universitātes triec bumbu grozā no augšas. Turpat izstījās to, ka viņam nebija vajadzīgs palikties, viņš vienkārši varēja viņu iespraust burtiski. Bet Luxury Harry padod piespēli Kalmāram, kurš izstās arī uz metienu, bet tomēr neiet iekšā un Renost veiksmīgi savāca šo atlikušo bumbu pat bez piepūlēm. Būdzis! Vēl viens tālmetiens, šoreiz izskatījās pēc Oxygen Ball, iespējams, ka nedaudz pieskārās stīpai. Un RTU jau uzbrukumā Blumofers. Blumofers ir precīzs no groza apakšas, un tas ir Roberts Blūms. Kā Ivons ar bumbu, Stefano Big, tā jaunākais spēlētājs, manuprāt, šajā līgā, desmitgadīgais jaunietis. Bet tur pretmetiens ir neprecīzi teikt RTO bumba, un pustālais metiens arī nav labs. Pašlaik daudz neprecīzi metieni
ir veikti. Ļoti daudz metienu ir veikti, un šeit tieši arī tiek apzakts. Kalmārs ļoti veiksmīgi to izdara, bet neviens nav, lai savākt atlēkušo bumbu no RTU komandas. Tieši tā, ļoti labi nospēlēja aizsardzībā, bet iespējams, ka nedaudz pasteidzās ar metienu, lai gan viņš bija diezgan brīvs. Tals Kefirs, Renost no uz groza apakšu, Stefano Bīk, Renost no groza apakšu, un tie ir divi punkti. Jā, Renost viens no lielākajiem avatāriem, ko mēs esam redzējuši pašlaik. Izveidots tā, lai nu neviens nevar atstāvēt pretī. Jā, nu iespējams, ka kārtīgs milzis zem groza. Skatīsimies, vai arī atlēkušās bumbas un bloķēta metiena būs, bet tikmēr Rīgas Tehniskā universitāte precīzi tālmetiens. 11-7 ir rezultāts. Un pēdējās divas minūtes pirmajā ceturdaļā ir sākušās Latvijas universitāte. Latvijas universitāte izmet bumbu ārpus laukuma. Jā, 4 punktu pārsvars pašlaik RTU. Viņi patiešām arī izstāst tā, ka viņi mazliet vairāk kontrolē šo bumbu. Šeit arī izskrien cauri un mēģina veikt alejū, bet mazliet nogaida un iemet tik un tā beigās šos divus punktus, palielinot vadību pa 6. Tagad Ivons. Kā Ivons padod piespēlu Talsu Kefīram, šis mazais, mazākais avatārs arī viens lielākais un mazākais šajā mačā mēs redzam, bet 3 punktu metiens ir neprecīzs. Tāpat arī Phoenix Boy iegūs bumbu pretī Kalmārs. Mēģina atrast izdevību, kur iesākt. Bruno, otrs pretinieku komandā tādā jaunākais spēlētājs tieši, bet arī neprecīzs. Ja tev būtu iespēja izveidot šo spēles avataru, viņš būtu labrots vai kreils? Es pieturētos pie tā, ko es zinu, es ņemtu labroci. Aha. Un... Es vienmēr esmu gribējis būt kreils, un īstenībā šī ir tā spēle, kur tu to var izmēģināt, jo kur nu vēl tev būs laba iespēja pamēģināt, kā ir būt kreilim, un ja ne šajā NBA 2K spēlē, bet RTU šauj no tālienas un izvirzās vadībā 16-7. Tā kā ir palielinājuši rezultātu Rīgas Tehniskā universitāte. Un šeit arī ir viens īsts minūtes pārtraukums, bet ja ir cilvēks kreilis, viņš arī var mēst mazliet ārtāk no atsevišķi citām pozīcijām nekā labrots, vai ne tā? Kādā ziņā? Nu, tomēr, teiksim, tev ir ieglāk uzmest pret grozi, pret šo pārlikni. Un, nu, tad tas ir atkarīgs, no kurā vietā tu uz laukumu stāvi. Nu, jā. Teorētiski abročiem vajadzētu būt vienādām šīm izredzēm. Nu, redzam, saspēles vadītājs no Latvijas universitātes ir noķēris sniegu pārsliņu. Tā kā viņam būs grūti tikt ārā no viņas, un metien noteikti, ka nekritīs iekšā. Tikmēr Rīgas Tehniskā universitāte ir izvirzījusies, palielinājis pat rezultātu 19-7. Pēdējie notikumi pirmajā ceturdaļā. Elu cenšas izveidot kādu situāciju, bet rekurs tagad beidzot Ivons iegūst divus punktus, un šos divus patiešām ļoti vajadzīgos punktus, ņemot vērā to, ka pirmā ceturdaļa jau tūlīt būs beigusies pēc 3-2. Vienas tieši sekundes. Tā, pēdējais metiens. Metiens nevarēja saprast, vai ieskaitīja vai neieskaitīja. Neieskaitīja. 19-9 ir rezultāts pēc pirmās ceturtdaļas. Nu, arī redzam, kad Rīgas Tehniskā universitāte ar vairākiem precīziem metieniem no tālās distances ir iekrājusi šo pārsvaru. Latvijas universitātei gan ar vairākām kļūdām nespēja tikt pagaidām atpakaļ spēlē, bet ļoti labs sākums, lai tas izdotos. Nu, tagad izskas viņam vajadzīgs ir jāiri turēt, bet Kalmārs pie Blumas redzējam, jo cik, ka viņš sākumā pietiekam daudz punktiem izvirzies, bet šeit Blumafers smuki ieliek vēl divus punktus atkal, palielinot uz 10 punktu pārsvaru. Jā, nu, Blumafers, Roberts Blums ar kārtējo slam dunk. Ivons. Būdzis, nu tāls tālmetiens un tas lido grozā, nu. Tiešām pāris soļus vēl aiz 3 punktu metienu līnijas šis metiens lidoja grozā un rezultāts 21-14. Pirmā minūte tūlīt pat būs nospēlēta pirmajā, es atvinojos, otrajā ceturdaļā. Un neveiksmīga piespēle tur un tas ļauj Latvijas universitātei uzbrukt. Šeit vēl viens neprecīzs tālmetiens, nu mazliet ir jāuzmanās un jātrāp šie precīzāk savēlēk. Vēl viens uzbrukums, pretuzbrukums precīzāk. No RTU puses ir. Phoenix Boy, komandas treneris. Blumafers tiek aizsūtīts mājās. Labi epizode no Latvijas universitātes puses. Bumba tiek saglabāta vai neizmetīs ārpus laukumu? Nē, tas nenotiek. Un, re, kur uzreiz Rīgas Tehniskā universitāte
dod nevis tehnisko piezīmi, bet, personīgā piezīme, tieši tā. Jā, Renos arī aktivizējis savu takeover funkciju un jāstāst, kāds tad viņš būs šajā krāsā, saucamajā, kāds beast. Zonā. Jā, jā, jā. Redzam, kad nu, Renos noteikti ir šis ir atlēkošo bumbu takeovers, kad visas atlēkošās bumbas viņam kritīs rokās visticamāk. Pirmais mēģinājums, pirmā bumba ir Renost. Nāk pielikt bloku. Būdzis tālmetiens ir jau bijuši precīzi metieni no buģa puses. Šoreiz gan bumba lido secen. 21-14 Rīgas Tehniskā universitāte. Kalmārs no tālās distances. Renosts ar atlēkušo bumbu. Būdzis. Tals Kefirs. Šis ir viens no maniem mīļākajiem niknējumiem spēlētājiem. Tā varētu būt, kuram gan tas ir tūs. Un viņš arī izstās, ka iedos piespēlu Renosts un tomēr neveiksmīgi un nedabūna arī atlēkošo. Bet cik es pamanīju iepriekš to, ka tiemžēl viens no spēlētājiem laikam ir izkrits ārā no šī mača. No Latvijas universitātes kā Ivons. Tik es redzēju sānā, redzēsim, vai tā ir taisnība, ko es redzēju. Respektīvi, tas nozīmē, ka kompjūters vada viņa avataru. Jā, tādiem žēl notiek tehnisku lietas, notiek vai no internets pazūd, vai no kaut kas cits, un tādiem žēl nevaru ar sapakaļ pievienoties. Jā, nu Kalmārs tikmēr ar precīzu tālmetienu izvirza savu komandu ar 10 punktu vadībā. Tals Kefirs. Meklējis spēlētāji, iedod veiksmīgi piespēlu Renos Budzis tagad pie bumbas. Pick and roll tiek uztaisīts un alley-oop mēģinājums, bet nav veiksmīgs. Tagad tālu piespēle un es gribēju teikt, būs viegli 2 punkti, bet nē, viņš atvēlēk apakaļ. Bumbu Kalmārs pie bumbas padod Bruno un bija laiks mest un met. Un ir 3 punkti. Es pat teiktu, ka vajadzēja mazliet ātrāk, jo varbūt tā negaidīja. Bruno, 3, 2, 1, un viņš arī meta, un metiens bija precīzs. Tāds viņam arī niknējums Tals Kefirs, tikmēr ar bumbu. Stefano Big. Ja nemaldos, Stefano Big bija tas spēlētājs, kurš bija pazudis uz kādu brīdi, un tagad ir atpakaļ spēle. Stefano Big uz groza apakšu Renost. Ir precīzs metiens 27-16. Nu ko, drīz sāksies pēdējā minūte pirmajā puslaikā. Nu, ļoti tālu pirmā piespēle uzreiz no gala auta Rīgas Tehniskajai universitātei. Bet tagad ir jāatrod metiens saspēles vadītājs pie bumbas. Precīzāk, treneris bija pie bumbas, padot piespēli Kalmāram. Un šoreiz neprecīzs metiens. Vēl aizvien 11 punktu pārsvars, bet šeit mēs arī tikko redzējām, ka parādījās šis AI player. Tā kā tomēr ne. Tomēr tas ir, jā. Spēlētājs ir, jā. Tas ir ar šo zilo galvas segu. Aha, skaidrs. Ja matiem. Nu ko, Kalmārs, Harris, Kalmārs, Blumofers no groza apakšas. Nu, Blumoferam vairāk šie metieni jau bijuši no groza apakšas. Un komandas biedri viņi arī labi atrod, teiksim tā. Un jā, Blumofers izmanto savas priekšrocības. Nu, tikmēr arī Latvijas universitāte atbild ar precīzu metienu no soda laukuma. Nu ko, 20 sekundes vēl atlikušas. Jā, nu jā, pēc iespējas lielāku pārsvaru grib RTU un LU tieši pretēji mazāku pārsvaru, kamēr beidzot šo puslaiku, bet izstāsts, ka mazliet laiku novilcinās un veiks tādu pēdējo metienu Kalmārs, to arī dara, bet šoreiz neprecīzi. Tehniski vēl laiks pietiek vēl vienam pēdējam metienam Tals Kefirs no pustālā un nav labi. 29-18 pēc pirmajām divām ceturdaļām. Tāds ir puslaika rezultāts, redzam. Kalmārs bija Killing K 12 punkti, divas rezultatīvas piespēles, 50% precīzitāte no 3 punktu metienu līnijas. Un atlēkušās bumbas abas komandas ir vākušas viņas pietiekoši līdzīgi, 12-12. Rezultatīvās piespēles arī bija 7-7 un atlēkušās bumbas Latvijas universitātei gan bija vairāk. Tas nozīmē, ka iepriekšējā ceturdaļā Latvijas universitāte guva 9 punktus un Rīgas Tehniskā universitāte guva 10 punktus. Kopējais rezultāts 29-18. Jā, mazliet kaut ko varbūt tuvāk dabūja, bet RTU tik un tā vēl ir ļoti droši priekšā. Un šeit alejups, es teiktu par to nekurienes, es pat spēlētāji neredzēju, kam viņš deva šo piespēli, bet nu veiksmīgs un nu jau patiešām 13 punktu pārsvars.
Jā, nu šo alejupu piespēli ir ļoti grūti pārķert, jo viņi ir ļoti tuva. Tur ir īstenībā spēlētājiem jāzina un jākomunicē savā starpā, raujies iekšā, es tev došu alejupu piespēli. Un tas ir ļoti drošas un ļoti laba aizsardzība. Izskatījās, ka Stefano Biggs ar pakaus pārķēra šo piespēli, tā arī gadas. Bet galvenais, ka bumba ir pārtvert un divi punkti ir jūsu. Uz jūsu tablo. Tagad Phoenix Boy ar bumbu padoda Mr. Luxury Harry, un tas būs veiksmīgs trīspunktnieks, palielinot nu jau uz 14 punktu pārsvaru. Pašlaik lielākais, kādu mēs esam redzējuši šajās sērijās. Nu, tieši tā, tāls kefirs ar bumbu. Latvijas universitāte uzbrukumā Stefano Big Budzis. AI player, tas ir dators. Budzis tālmetiens, Budzis netrāpa. Renosts ar kārtējo atliekušo bumbu. Renos laba piespēle un slam dunk. Ja nemaldos, tas bija kompjūters mums iemeta. Nu, visticamāk, kad šīs alejupu piespēles kompjūteram ir daudz vieglāk atdot un viņas ir sekmīgas, varbūt pat biežāk. Bet tomēr komunikācija nav ar viņu tāda, kā būtu ar īsto cilvēku, protams. Bet RTU pašlaik iet arī uzbrukumā Kalmārs pie bumbas, cenšot dot piespēli, bet Renos veiksmīgi pārtver. Tagad Tals Kefirs ir zem, gribēju teikt zem groza, bet tomēr neiegāja stāv strīnpunktu līnijas, tur bumbu pie sevis, bet es neteiktu to, ka laiku vajadzētu tērēt. Tāpat arī viņš to nedara, iedot piespēli smuki Stefano Bigu, viņš arī ieliek šos divus punktus. No Tals Kefirs arī augumā ļoti mazs spēlētājs, teorētiski viņš līdīs zem groza, mēģinās uzbrukt no groza apakšas. Ļoti liela iespējamība, kad Latvijas universitātes, satnojas Rīgas Tehniskās universitātes spēlētāji nobloķēs, bet Rīgas Tehniskā universitāte turpina spridzināt tālo distanci un vēl viens precīzs tālmetiens no tālās distances. Un šeit bija centās iedot piespēli, bet bumba paliks pie viņiem, jo tā iziet ārpus laukuma Latvijas universitāte 15 sekundēm uz laika. Ir pietiekami laiks iemest, mazliet varbūt lēnāk ir jāuzsāk šis uzbrukums. To arī viņi dara, mēģina atrast. Es minu 3 punktu metienu, bet šeit būtas bija sānā. Piespēle mazliet šība nevar iesākt šo 3 punktu metienu un šeit būs uzbrukuma laiks ir beidzies 24 sekundes. 24 sekundēs bumba nepieskārās stīpai un tas nozīmē, ka ir pārkāpums bumba pretiniekiem. Un šeit sots būs no Latvijas universitātes puses. RTU pašlaik komfortabli jūtas ar savu 13 punktu pārsvaru. Skatoties tikai, kur viņi var vēl palielināt. Rīgas Tehniskā universitāte uzbrukumā un precīzi tālmetiens. Ankle breakers arī pirms tam, tas man nedaudz izsita no ierindas un Kalmārs ar precīzi pustālu metienu. Bet Tals Kefirs padod bumbu Stefano Big īsa konkrēta piespēle un visa, kas atliek arī izdarīt, ir jāieliek bumbu iekšā. O, tieši tā Kalmārs atkal ar bumbu. Divas minūtes vēl trešajā ceturdaļā. Nu, Latvijas universitātei ir pēdējais brīdis, lai sarautu un pietuvotos rezultātā, bet redzējām, cik skaisti nospēlēta sadarbība. Katrs spēlētājs zināja, ko viņi dara un ļoti labs izpildījums no Rīgas Tehniskās universitātes puses. Šeit LU Talsu Kefirs pie bumbas atklājot Stefano. Un Renost stāsies uz sodmetienu līnijas, kā saka, dabūja savu pretspēlētāju gaisā un Renost nopelna vietu uz sodmetienu līnijas. Lieta, ko noteikti būtu vērts pajautāt šiem spēlētājiem, vai kāds īstenībā arī no viņiem mācās attiecīgajā universitātē, vai no RTU, vai no LU? To mēs varēsim noskaidrot pēc spēles. Jā. Jā, jo varbūt pārstāv ne tikai sevi, bet arī savu tādu universitātes godu, tā saka. Bet šeit skaists trīspunktnieks no Anglijas ārpus laukuma, teikšu RTU, un tas rezultāts tikai aug un aug 17 punktu pārsvars. Jā, minūte 20 vēl līdz 3. ceturdaļas noslēgumam. Stefano Big no uz groza apakšu Renost tiek atkal grūstīts un sists par rokām, un atkal Renost stājas uz sodmetienu līnijas. Nu, Renārs Ostvalds, arī bērnu jaunatnes basketbola skolas Rīdzene audzēknis. Phoenix Boy uzbrukumā, otrais sodmetiens nebija precīzs, laba piespēle stūri un Harijs ir precīzs no laukuma stūra, Mr. Luxury Harry.
Patiešām tas bija luksus metiens, ja kāds to redzēja. Bet šeit būs tehniskais sods. Un, nu jau savācot pilnu, būs tie soda metieni. Patiešām šis īsais spēlētājs izstāst, nu, ļoti... Bumba daudz lielāka par viņu, teiksim tā. Es pat gribētu teikt to, ka viņš ir īsāks par mani. Es... Jā, jāapstās. Pēc tam būs jāapskatās. Jā, to mēs varēsim papētīt, bet vēl divi punkti Latvijas universitātei. Bet 16 punkti pārsvars tik un tā ir RTU. Nu, tas ir tāds smags darbs, kas ir jādara LU. Tehniski vēl ir iespējams, bet tehniskais viņiem šoreiz ir jāatstāja RTU. Nu, redzam, mēģināja ļoti skaisti nospēlēt šo uzbrukumu. Nu, šoreiz gan bumba izmest ārpus laukumu. Latvijas universitātei iespēja samazināt rezultātu. Stefano Big, divi punkti neskaitās. Neiekrīt bumba no groza apakša. Stefano Big iespēja mest divus soda metienus. Stefano Big, 10 gadus vecs jaunietis, piedalās šajā turnīrā. Stefano Big, otrais metiens ir precīzs. Nu, mazliet samazina to starpību, bet tik un tā 15 punkti, un mēs tuvojamies trešās ceturtdaļas beigām, kur būs tikai 30 sekundes laika. Bruno ar bumbu, bet šeit neveiksmīgi piespēle. Tals Kefīrs tagad jau apakaļ pie bumbas no LU puses, un šeit atkal centās pārtver, bet tomēr bumba izskrīt ārā no laukuma. Latvijas universitātē vēl viena iespēja uzbrukt. Latvijas universitāte turpina ar uzbrukumu, un šoreiz gan ir pazaudēta bumba. Rīgas Tehniskā universitāte var doties pret uzbrukumā. Phoenix Boy tomēr neizmet šo tālmetienu un tomēr nolem spēlēt līdz ceturtdaļas beigām, bet te gan ir precīzs tālmetiens no Rīgas Tehniskās universitātes. Nu, es būtu metis viņu vietā, bet šeit skatoties, 2 sekundes paliek un sots vēl izstāsta, ka būs mums jāsagaida soda metienu pirms beigsies trešā ceturtdaļa. 31-49, 18 punktu pārsvars vai LU, to samazinās pirms trešās sadaļas beigām. Viens ir labi un otrs arī. Tad 17 punktu tikai. Nu tikai, jā, ir liels pārsvars tomēr. Jā, nu ko, trešā ceturtdaļa ir noslēgusies. Abas komandas ļoti rezultatīvi darbojās šajā ceturtdaļā. Rīgas Tehniskā universitāte guva 20 punktus vienā ceturtdaļā un Latvijas universitāte guva 15 punktus. Tā kā abām komandām teoretiski ļoti, ļoti rezultatīvi šī ceturtdaļa bija. Latvijas universitāte tagad iesāka ceturto ceturtdaļu ar uzbrukumu. Rīgas Tehniskā universitāte jau pret uzbrukumā un alley-oop dunks ļoti skaista epizode ātrajā uzbrukumā. Nu, tika atstāti šie divi spēlētāji brīvi, lai viņi varētu vienkārši skaisti uzmest. Bet šeit būs sots. Un, nu, atsāks uzbrukumu Latvijas universitāte ar 17 sekundēm vēl palikušām. Budzis izmēģina tālmetienu, bet nav labi vismaz atlēkušo savāca Stefano Big. Iedod Renostam, kur Budzis atkal ir pie bumbas. Computers tagad saņem. Talsu Kefīrs pats met. Un arī otrs metiens arī nav veiksmīgs. Ja nevaldos, viens no pirmajiem metieniem Talsu Kefīram šajā spēlē, tikmēr Rīgas Tehniskā universitāte turpina spridzināt no tālās distances 54-33. Nu, šī būs tāda stabilākā uzvara, teiksim tā, šodien. Nu, Rīgas Tehniskā universitāte vienkārši rāda ļoti labu sniegumu. Ja 21 punktu pārsvaru mēs vēl neesam redzējuši, un nu, ar šo mēs lēnām, ticamāk, varēsim sākt skatīt. Tā kad spēles jo ies vairāk uz beigām būs jāpiefiksē, kuri tad ir šie lielākie skaitļi. Uzvaras un pirmais soda metiens precīzi Reno Ostam. Renārs Ostvalds. Bet otrais soda metiens nav grozā. Phoenix Boy, komandas treneris, komandas kapteinis. Komandas saspēles vadītājs. Jā. Daudz kas komandai viņš ir, bet tagad komandas Bruno. Ārsts arī viņš ir. Bruno pirksti sāp. Tieši tā, Bruno tālmetiens. Bruno netrāpa. Un Renos savāds bumbi ir Tals Kefīram šeit. Smuks lejaps. Nu, Tals Kefīram, ja nemaldos, pirmie punkti šīs dienas spēlē. Varbūt apstrīdams, bet manuprāt, jā. Varētu būt, ka jā. Apstrīdams, jā. Bet bieži mēs neesam redzējuši, ka Tals Kefīrs gūst grozu Rīgas Tehniskā universitāte. Atkal ir precīzi no tālās distances.
Nu ko, 21 punkts vai zienu atšķirībā ir no starp šīm divām universitātēm, bet vēl viens pārtvēriens Bruno pie bumbas. Bruno bumbas, bet šeit netrāpa kaut kādā veidā. Kas tur notika? Nu, mēģināju, nu, saspaidīju, man liekas, ka saspaidīju par daudz pogas, un tagad Rīgas Tehniskā universitāte neatgriežas aizsardzībā, un pretinieku uzreiz soda par šādu lēmumu. Nu, es domāju, tik un tā viņi jūtas pietiekam komfortabli, ka viņi arī var šādas mazās kļūdas veikt, it īpaši, ja iemet tādu trīspunktnieku pēc tam atpakaļ, un vēl palielinot atšķirības starp 24, bet skaists dunks! No Renos puses, kas, protams, nedos tik daudz, cik gribētu, vajadzētu jau trīs punkti. Pa trīs punktiem iet uz augšu, bet nu, nevienmēr tas ir iespējams. Jā, nu man tāda sajūta, ka abas komandas tagad vienkārši izbauda šo turnīru. Te ir spēles uzvarētājs skaidrs, viena otra komanda mēģina kaut ko jaunu. Un, šeit mēs to arī redzam. Tieši tā, mēģina kaut kāds jauns izspēlēt un aizmirst dažreiz par aizsardzību. Tāpēc ir vairāk skaisti slam dunk bijuši. Nu, tomēr pirmā spēle ir iespējams arī to zaudēt, ja vienkāršāk uzvarēt. Nu, šis tāds dominējušāks varbūt piemērs ir, bet nu, visi jau tomēr atnāk un uzspēlē un arī tomēr ir mazliet izklaidēties. Nu, tieši tā. Būdzis tālāk kompjūters. Tāls kefirs tālmetiens, tāls kefirs netrāpa. Rīgas Tehniskā universitāte jau pret uzbrukumā. Nu, te ir interesanta situācija. Personīgā piezīme tāls kefīram. Rezultāts 62 pret 40 minūte, 38. Atlicis līdz, es teikšu, jau spēles beigām. Un tagad the Mr. Luxury Harry, tālāk Bruno 3-2-1 un uzreiz arī tiek mests tālmetiens. Un tas ir precīzi. Nu jā, tagad Latvijas universitāte pie bumbas Renost. Iedod Budzim, tagad Talsu Kefirs, nu, metiens tur noteikti nesanāks, viņu nosit no visām pusēm, bet iedod veiksmīgi piespēle Renost, un viņš arī iedanko. Manuprāt, nu, Latvijas universitātei spēle noteikti ir laba, varbūt pat tiešām mazliet pietrūkst tas viens spēlētājs, kas noteikti ir faktors. Protams, un daudz grūtāk ir spēlēt ar četriem spēlētājiem un vienu datoru, kur nav komunikācija savā starpā, un šis ir tiešām viens no iemesliem, kāpēc Latvijas universitāte ir tik daudz punktus aiz muguras. Bet es nevēlotos minēt to, ka tas, manuprāt, ir vienīgais. RTO vienkārši parādīs lielisku sniegumu šajā mačā, un it īpaši sākumā, kā viņi paņēma šo iniciatīvu un neatlaida. Neatlaida nevienā brīdī, nepieļāva tik lielas kļūdas, bet šeit gan arī netrāptos tālmetiens, bet minūte mazāk ir palikusi, šeit būs arī sots. Un 25 punkti, 53 sekundes. Nu, visticamāk, tas ir neiespējamā misija viņiem. Bet tavs kefirs tik un tā ir pie bumbas. Šeit iegūst vēl vienu sodu un nu jau soda metieni. Manuprāt, abi divi būs iekšā. Nevajadzētu netrāpīt. Nu, tieši tā. Nu, Krists Osvalds ir pazaudējis connectionu, teiksim tā. Un viņš ir šis spēlētājs, kurš nepiedalās šajā spēlē no Latvijas universitātes. Bet Phoenix Boy iegūst vēl vienu sodu un tagad būs uz vēl vieniem sodu metieniem. Es nokļūdījos? Jā, tas bija Kristaps Ivons. Ivons ir tas, kurš nav klātesošs. Nu, labi. Nu, tā gadās. Phoenix Boy sodu metienu līnijas. Viens ir iekšā un otrs tieši tāpat, nu jau 69 punkti. Turpina šo lielo starpību. Nu, gandrīz jau 70 punkti savākuši, kas būs lielākais punktu skaits šajā sērijās pašlaik no trim mačiem tikai, protams, bet pagaidām ir 60 bijis vislielākais, tā kā noteikti Rīgas Tehniskā universitāte ir sametusi visvairāk punktus pirmajā atklāšanas dienā. Bet te teiksim, ka LU ir iemets īpaši maz. Vienkārši, nu, manuprāt, es beigām jau šis mačs patiešām ir vajagā pagājis uz uzbrukumu un aizsardzību mazliet ir atlaiduši brīvāk. Un tas ir viena no lietām, par ko mēs runājam sākumā, to, ka nu, aizsardzības ir jāsāks šai spēlē. Bet nu, pie tik liela pārsvara un tik maz laika, nu, visi apmēram saprot, jo kāda būs pat optimists saprastu, kāda ir situācija. Nu, tieši tā, Tals Kefirs arī vienā no pēdējiem uzbrukumiem Latvijas universitāte. Tālmetiens nav precīzi. Renos no groza apakšas bloķēts metiens.
Labi strādā aizsardzībā Rīgas Tehniskā universitāte un diviem spēlētājiem ir takeovers ieslēgts. Trīs spēlētājiem no Rīgas Tehniskās universitātes ir takeovers un tie ir viegli divi punkti. Nu? Pagrūž malā spēlētāji. Redzējām, viņam arī takeovers ir postman, tas nozīmē, ka viņš ir īpaši spēcīgs tajā brīdī zem groza un šādās situācijās. Nu, mazliet muguru izgāž un var arī viegli ilgt tos divus punktus, bet 1,8 sekundes ir palikuši pāri Kalmārs pie bumbas, iedod Bruno un pēdējais metiens iekšā. Pēdējais metiens ir iekšā 76-44 ir fināla rezultāti. Mani sauc Laura, un es studēju Rīgas Tehniskajā universitātē. Kāpēc man patīk šeit studēt? Jo studijas RTU ir kā aizraujošs ceļojums. Studējot un eksperimentējot, mēs iepazīstam lietu dabu un atklājam jauns horizontus. Lektori ir mūsu sabiedrotie, kur dalās ar mums savā pieredzē un palīdz mums attīstīt jaunredzes un uzņēmējspējas. Iegūt zināšanas varam ne tikai auditorijās, laboratorijās un mūsu zinātniskajā bibliotēkā, bet arī dodoties apmaiņas studijās uz RTU partneru augstskolām ārvalstīs un ceļojot internetu vidē. Pie mums RTU ir iespēja teoriju pārbaudīt praksē, un tas man dod sajūtu, ka iegūtajai izglītībai būs vērtība, jo es zināšu, kā iemācītās formulas un teorēmas pārvērst radošās idejās un inovatīvos produktos. Neskaitāmas iespējas izvēlēties, sadarboties, attīstīties un augt. Rīgas Tehniskā universitāte ir vieta izaugsmei. Latvijas universitāte ir nacionālā, vadošā un ietekmīgākā augstskola Latvijā. Tajā ir divas koledžas un 8 filiāles reģionos. Studenti novērtē Latvijas universitāti kā vadošo studiju un pētniecības centru Latvijā, kurā iespējams apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Latvijas universitātes absolventi darba tirgū ir ļoti pieprasīti, un pēc studiju beigšanas darbu atrod 93% absolventu. Nāc studēt Latvijas universitātē! Mani sauc Laura. Nu ko, spēle ir noslēgusies Rīgas Tehniskā universitāte. Rīgas Tehniskā universitāte svin uzvaru rezultāts 76-44. Spēles sākumā jau kaut kādā brīdī Latvijas universitāte pazaudē vienu no spēlētājiem un kompjūters, jeb dators spēlē šī spēlētāja vietā un tā ir milzīga priekšrocība Rīgas Tehniskajai universitātei un Latvijas universitāte visticamāk, ka tajā brīdī jau saprata, ka būs kārtīgs zieps. Nu jā, nu, bet tas varētu būt pielīdzināms to, ka jūs esat paņēmuši spēli 5 spēlētājs un kāds pēkšņi satraumējis. Nu, tieši tā. Tieši tā. Viens spēlētājs ir satraumēts un tur jau šīs spēles izredzes ir daudz mazākas. Bet Rīgas Tehniskā universitāte labi strādāja gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Ļoti daudz precīzi tālmetieni un Latvijas universitāte nu, nedabūja atšifrēt viņus līdz galam un Rīgas Tehniskā universitāte svin uzvaru. Nu, es teiktu to, ka Latvijas universitātei vienkārši vēl nebija izspēlēt šīs saspēles tik veiksmīgi, cik vajadzētu. Viņa mazliet, manuprāt, par ātru gāja iekšā uzbrukumos, pārāk tādi strauji metieni. Nu, un nebija tāds īsts spēles plāns, ko mēs darīsim, mēs manam spēlēsim, ok, bet kā. Un varbūt tas ir tieši tā jums dēļ, ka ir jaunāki spēlētāji un tomēr tā stratēģija nestrādā tik labi, nu kā vecākiem, kuriem tā pieredze ir lielāka un nu kuri nosvērtāki, varbūt nu, teiksim iespējams, to. Iespējams, bet vēlreiz atgriezīšos pie tā, kad Latvijas universitātē viens spēlētājs bija dators, ar kuru tu nevari komunicēt, tā kā tu varētu spēlēt komunicēt ar saviem spēlētājiem un bet Rīgas Tehniskā universitāte arī redzējām, ka bija ļoti labi sagatavojušies. Viņiem ir ļoti labs treners, tūlītās pat iespējams, ka mēs ar viņu arī aprunāsimies, tā kā, bet redzējām, ka sadarbības bija no Rīgas Tehniskās universitātes. Es nezinu, varbūt viņi nedaudz par ātru izšāva ar savām sadarbībām, jo nākošajā spēlēs pretinieki jau būs jau ievērojuši, ko viņi spēlē un kā viņi spēlē. Bet es domāju, kad ir pienācis laiks pieslēgties mums intervijai. Jēkabs Paipa, Phoenix Boy, esi sveicināts, apsveicam ar uzvaru. Paldies. Nedaudz pastāsti, Jēkab, kāds bija sagatavošanās periods un vai jums bija pietiekoši daudz laika, lai sagatavotos? Sagatavošanās periods bija, laiks bija pietiekam, bet vairāk sagādāja problēmas tas, kad vairāk spēlētāji netika tā kā uz treniņiem. Un tas nav tā kā primārais pavadīšanas laiks mums,
tā kā tas ir mūsu brīvā laika pavadīšanas laiks, un daudziem, piemēram, ir jāstrādā un netik uz treniņiem, tāpēc mums bija tāds nāc, vajadzēja savu palīgā cilvēks, kas nepiedalās šajā turnīrā, lai tikai mums būtu tie pieci cilvēki, un tas mums sagādāja lielas problēmas sagatavoties tieši pieciem kopā, un arī pat šodien mums nācās jau ņemt pirmajā spēlē rezervistu, ko mēs tā kā neplānojam, mēs gribējām tā kā drusku jau iespēlēties kopā piestā, jo mums pietrūkstās spēles salīdzinot ar citām līderu komandām, bet, nu, viss cieņ Bruno, 11 gadi, lieliski spēle, es uzskatu, ka viennozīmīgi jaunais prospekts šajā līgā. Jā, nu, noteikti, un cerēsim, ka Bruno arī turpinās progresēt un visas labās lietas, bet par treniņu procesu, cik bieži jūs trenējāties un cik ilgi, pieņemsim, ir tāds NBA 2K treniņš? Ja mēs zinām, ka basketbols ir apmēram 2 stundas, tad NBA 2K treniņš cik ir? Tas ir atkarīgs no komandas. Es zinu, ka vadošās komandas pavadu, bet dienā var pavadīt 10-12 stundas, bet atkarībā no basketbola ir tas, ka tur, kur tieši arī tūkais tā kā klibo, ja pieņemsim basketbolā, kad es trenējos jaunatnē, treners varēja mūs apstādināt, pieņemsim kaut kādā spēles laikā visādi sīkums, detaļus, taiming pielāgot, tad tūkē tas nav iespējams. Tu vienkārši šeit spēlēt, tu it kā kaut ko mēģini, bet tajā pašā laikā tu vienkārši apstājies pie tā, ka tu negrib zaudēt. Neviens negrib zaudēt, nevienam nepatīk, visi šeit cīnās pa uzvaru. Un tāpēc ir grūti to treniņu procesu tieši kombinācijas iziet, katram pastāstīt, kurā mirklī viņam skriet iekšā, kurā mirklī viņam likt, ko darīt, ja tas spēlētājs dar, jo nevar apstādināt. Visu laiku tās spēles iet, un arī tu nevar iziet 5-0 nekādas kombinācijas, un tas, man liekas, ir lielākā problēma, ko tūkiem vajadzētu tā kā priekš šiem turnīriem uzlabot. Noteikti labs ieteikums par šo, bet tu arī, runājot par šādu treneru tēmu, tu anketā esi rakstījis, ka esi visspēcīgākais treneris šajā līgā. No kurienes tad šī pārliecība? Es spēlēju, sāku tūkei 8, tas ir vairāk kā gadsimt atpakaļ, tas bija mans pirmais tūkeis, un vēl agrāk es sāku spēlēt basketbolu, es sekoju līdz basketbolam, es mīlu basketbolu, strateģiskais viss kas, un es uzskatu, ka man ir liela tā kā basketbola bagāža, un, bet jā, tas ir grūti, viena lieta ir tā kā, kas ir prātā, un otra lieta ir izdarīt to laukumā, tā kā tas ir daudz, daudz sarežģītāk. Protams, ne, nu, pieredzīt, tomēr visur iet pāri un runāt arī par kaut ko, kas ir nu, tāds nepatīkamākām lietām. Kas jums šodien pašiem tā tomēr neizdevās, ja kādas kļūdas jūs pieļāvāt? Nu, kas ir tāda lielākais krišanas akmeņi vēl, lai varētu būt vislabākā komanda, kāda varētu būt? Es uzskatu, ka vispār pirmā spēle priekš visām komandām ir tas uztraukums, tā neziņa, kas bija jāpārvar, un es biju ļoti priecīgs pēc mūsu spēka ranka. Pēc mūsu veidot spēku ranku mēs LU ievirindojām, diemžēl, tā kā pēdējā vietā. Dēļ tā, no mūsu informācijas neizplūdīšu. Un man bija liels prieks, tāpēc, ka mēs varējām vienkārši pārvarēt šo uztraukumu, drusku iespēlēties, saprast, ko mēs varam. Un es domāju, mums vēl ir priekšā ļoti daudz darbs. Mums ir jāizspēlē vairākas spēles kopā, jāsprot vienu un otru, ko mēs varam izdarīt, ko mēs nevaram izdarīt, kurā mirklī mums vajag nolaisties uz palīdzību. Uzbrukumā mums vajag izveidot vairāk kombinācijas, paplašināt uzbrukumu, jo mēs arī negribam tā kā vienveidīgi spēlēt, kur visu laiku viens spēlētājs ir iesaistīts. Mēs gribam iesaistīt visus spēlētājs, lai visi spēlētāji paliek karsti, lai visi spēlētāji vienkārši have fun, lai visi izbaudu spēli. Nu, mēs noteikti novēlēsim, lai jums tiešām tas izdodas. Vēl pēdējais jautājumiņš. Latvijas universitātes komanda pazaudēja vienu no spēlētājiem spēles vidū vai sākumā. Tā ir milzīga priekšrocība jums? Nosacīta. Ir tā, ka mēs spēlējam ar Latvijas universitāti pārbaudes spēli, un šis pats spēlētājs izgāja, tā kā atvienojās arī tajā spēlē. Un, jā, vispār tu, ja tev ir slikts internets, nu, tu var aizmirst. Tu nevar ar sliktu internetu būt labs spēlētājs. Un kompjūters, es uzskatu, ka šogad ir tā kā diezgan ok. Viņam ir savu plusi, un tu to var izmantot savā, tā kā, man ir grūts pies, man nav tik daudz sanākušas spēles spēlē pret kompi, bet viņš viennozīmīgi iebērža aizsardzībā, un
Grūts jautājums. Skaidrs, viss ir kārtībā. Viss ir kārtībā. Labi, Jēkab, milzīgs paldies tev par šo spēli, par šo interviju un noteikti novēlam veiksmi arī nākošajās. Jā, liels paldies jums. Paldies. Nu ko, tas bija Jēkabs Paipa, Rīgas Tehniskā universitāte un viņu treneris, viņu galvenais... Sāspēles vadītājs un tur daudz nosaukums varētu to teikt. Tieši tā. Un es domāju, ka mēs varētu apkopot informāciju, kas šodien notikas un kādi bija spēļu rezultāti. Un jā, Latvijas e-sporta otrā sezonas pirmā diena jau tuvojās noslēgumam. Pirmajā spēlē šodien, nu, kofertējumā mēs arī varam, protams, mēs ieskatāmies kofertējumā un redzam, kad Kanda Vanzāģi un basketbola klubs Liepāja bija tās, pie tās komandas, bija tās komandas, kuras izcīnīja uzvaras un Valmiera Glass Via un Olimpiskais centrs Limbažu vismaz no A grupas bija tās, kuras cieta zaudējums. Jā, un šeit redzam to, ka viņas mazliet ir atdalītas, es nozīmē to, ka top 3 tikai tiks uz playoffiem un ceru tā piektā, kura būs tātad, protams, aiz strīpas. Nu, viņiem šis turnīrs būs beidzies, tā kad visi šie 4 mači būs izspēlēti. Šeit no B grupas pašlaik tikai divas komandas izspēlēja, kā jau šodien redzējām, tikko redzējām Rīgas Tehniskā universitāte un Latvijas universitāte ar ļoti lielu punktu pārsvaru, plus 32. Nu, viņi noteikti, viņiem var justies komfortabli pašlaik. Nu, pagaidām, bet ir nospēlēta tikai viena spēle un vēl 4 ir jāspēlē un tiešām ir galvenais uzdevums būs tikt pirmajās 3 vietās. Bet šīs dienas spēles Kanda Vanzāģe uzvarēja Valmiera Glass Via komandu 57-52. Nākošajā spēlē basketbola klubs Liepāja uzvarēja Olimpisko centru Limbaža ar 60-48 un Rīgas Tehniskā universitāte pēdējā spēlē šīs dienas uzvarēja Latvijas universitāte ar rezultātu 76-44. Jā, un, protams, spēles ar to nebeidz, viņus tikai sākas kārtīgi. Ceturtdien, 25. martā, mēs redzēsim basketbola klubu Ogre pret Rīgas Tehnisko universitāti, pēc tam VF Rīgu pret BK Liepāju. Un noslēdzošais mačs ceturtdien būs Valmiera Glass Via un Olimpiskais centrs Limbaži. Kā arī paskatīsimies, kā tad iztās nākamo nedēļu grafiks, tātad 6. aprīls un 13. aprīls ierakstam kalendāros. Tieši tā, piefiksējam šos datumus un ir arī vēl redzam uz priekšu arī nākošās spēles, tā kā būs ļoti karstas marta beigas un aprīļa sākums un, protams, arī aprīļa beigas, kur arī būs tās svarīgākās spēles, ceturdaļfināli, pusfināli un lielais fināls. Nu, būs spēles, ko skatīties, ko kastot, ko komentot. Nu, ir patiešām prieks redzēt to, ka jau pirmajā dienā ļoti tādi, manuprāt, mazliet atšķirīgāks viedokļi beigās spēles izvērtās nekā es gaidīju. Es patiešām domāju, RTU pret LU būs līdzīgākais mačs, bet es kļūdījos. Nu, tā gadās. Komentētāji dažreiz kļūdās, jā, bet milzīgs prieks, kad visas komandas teoretiski bija gatavas piedalīties šajā turnīrā. Varēja redzēt, kad komandas ir satrenējušās un noteikti gaidīsim nākošās spēles un arī nākošie dueļi noteikti būs ļoti interesanti. Arī zinot, kad man sākās, kad spēlēja vēl profesionāli, ka pirmās spēles bija tādas īsti nevar vēl saprast, kas un kā notiekās. Ir tāds uztraukumiņš patīkams, teiksim tā, un es ceru, ka arī spēlētājiem ir līdzīgas sajūtas un ka skatītājiem, galvenais jau, ka skatītājiem patīk skatīties šo e-basketbolu. Jā, nu un atgādināsim to, ka ja nu kādam interesē, kad tad sākas šie turnīri, mēs tikko rādījām dienas, bet principā katru dienu, ceru dienu, septiņos sākas šie mači. Un arī atgādinām to, ka jānospiež tas laika poga pie laika pieliekam klāt un sakojam Latvijas Basketbola Savienības YouTube kanālam, lai tad redzētu šos mačus, kā arī citas vienreizējas basketbola turnīrus. Un jāsaka liels paldies tad visām komandām, kas šodien piedalījās un ko mēs vēl redzēsim, kā arī LMT un LBS. Latvijas basketbola savienībai un arī visiem pārējiem atbalstītājiem, kas palīdz tapt šajā turnīrā. Tā kā liels paldies visiem, mani sauc Haralds Kārlis. Es esmu Mārts Ozols. Un mēs tiekamies jau ceturtdien. Visu labu!
I've been through the struggle. I just pray to God, please protect my brothers. Oh, my brothers. Got that lethal weapon like I'm Danny Glover. Yeah, that's that lovey-dovey. I've been fighting for my homies, yeah. We gon' fight for me, sometimes I feel like a dummy, yeah. I've been seeing double, demon lobo. I've been in the cut like NBA, I'm in a bubble, yeah. I've been nightmares while I'm wide awake. I've been fighting with my demons trying to get away. I've been holding for too long and it's getting late. The pain is too strong, it's hard to navigate. It's okay to cry. It's okay to let down your pride, yeah. It's okay to cry. It's okay to let down your pride, yeah. I can't lie, sometimes I feel like I'm already in hell. Praying to God, hoping that I prevail. Sometimes our pride keeps us from asking for help. But I know you can tell that I'm not doing well, yeah. Put on for my peoples. I was down for so long, but I'm up now, flying like an eagle. My broken heart got shot up with a desert eagle. Tell me what's going on, I can't no more, this world too evil. You gotta go through the rain, you gonna go through some pain. I know that we not the same, I know it's hard to sustain. But who am I to complain? I've been fighting with my demons trying to get away. I've been holding for too long and it's getting late. The pain is too strong, it's hard to navigate. It's okay to cry. It's okay to let down your pride. It's okay to cry. It's okay to let down your pride. It's okay to cry. It's okay to let down your pride. It's okay to cry. It's okay to let down your pride. Yeah, yeah. Getting stuck, I see feet in the mud. You have been caught in the flood. While the water isn't water, we run. Reap what you sow, the harvest is us. You have been enjoying life, sipping the syrup and a line in the white. Taking whatever you touch, the sword of the wicked is covered in blood. Welcome to the city of the nonsense. Pleasure is the peace we can find in. Dive in, ride a shotgun alongside the divided. Taking the piece of the pie, takes what was provided. We won't be silenced, the path is wide and we found our God here. Blood, sweat, spit, and these bricks for Babylon. Made from the dust, these souls we trampled on. You have been caught in the flood. I have been caught in the blood. What you need right now? You have been caught in the flood. Wrapped in the sea right now. You have been caught in the flood. I have been caught in the blood. What you need right now? You have been caught in the flood. Caught in the sea right now. You have been caught in the flood. I have been caught in the blood. What you need right now? You have been caught in the flood. Wrapped in the sea right now. Caught in the flood, right now. You have been caught in the flood. You have been, you have been caught in the flood. You have been caught in the flood. Have been caught, I just see blood. Prophecy, gossip, and stuck to my tongue. I could be locked in this occupinoculus drug. Opiate open my lungs, taking the life of the young. Reckless the cloth that we cut from. Some hung like the diamonds we love. Martyrs, the martyrs, martyrdom, them don't run. In your family tree like the wind rush. Wash out the sound, we never said much. Don't step out, you might get crushed by the wave that I see, as high as my eye see. Like 5,000 feet off the ground, I feel this feeling profound. My soul like dust in the tide. They chanting loud as I drown. You have been caught in the flood. I have been caught in the blood. What you need right now?